She's it okay? Čau. Čau. Kā iet? Normāli. Atnāc sasildīties? Jā, dzīvoklī baigi augsti. Forši. Par ko raksta? Nekas īpašs. Karš! Sērgas un ekonomiskā krīze. Ir arī kaut kas pozitīvs? Jā, ir joku sadaļa. Pārā ienāk Lietuva, Latvija un Igaunija. Igaunija pasūta kafiju un biezpienmaizi, Lietuva, tēju un kēksiņu. Bet Latvija – glāzi silta ūdens. Kāpēc? Kāpēc? Jo mēs esam pēdējā vietā labklājības rādītājos, Roji. Okei. Aizdos 50 eiro. Izvēlies nākotni tu pats. Jā, tieši tu, kas pat labi nespievienojies mums jauniešu platformā 16+. Mani sauc Jānis, un man laika pa laikam var redzēt savā televizorā, un ja tāds tev nav, tad noteikti savā tālrunī ziņās. Bet šodien man tiešām atkal ir liels prieks būt šeit Latvijas televīzijas un sabiedrisko mediju jauniešu platformā 16+. Lai iespējams tieši tevi mēģinātu pierunāt un pārliecināt, ka pavisam drīz, 1. oktobrī, ir jāpaņem līdz ID karte vai pasi un jādodas uz vēlēšanu iecirkni un jābalso. Līdzinējā pieredze gan rāda, ka jaunieši ir tieši tā mūsu sabiedrības daļa, kura uz vēlēšanām dodas visai kūtri. Kāds saka, man tas neinteresē, tam nav jēgas, tas tāpat neko nemaina vai un tā vienkārši atraucas par politiku neinteresējos. Bet kas ir svarīgi, politiķu lēmumi pēc tam ietekmē ikvienu no mums. Tieši tāpēc šodien šeit 16+, priekšvēlēšana debatēs jauniešiem, izvēlēs nākotni. Uz tieši jums svarīgiem jautājumiem atbildēs populārāko partiju politiķi. Tie būs kandidāti no 8 populārākajām partijām līdz šim, un tādā secībā arī ar viņiem iepazīstināšu, un to līdz šim es uzsveru īpaši, jo tieši tu aizejot uz vēlēšanām, nobalsojot, nu, tu šo reitingu, kas ir bijis līdz šim, vari pārvērst, mainīt, kā nu vien tu vēlies. Bet tātad, kas piedalās šīs dienas debatēs no jaunās vienotības? Dāvis Mārtiņš Daugavietis, saraksta 7. Numurs Rīgā, sveicināti, no Nacionālās apvienības Visu Latvijai, Tauzemē un brīvībai LNNK, Artūrs Butāns, saraksta 2. Numurs Kurzemē, sveicināti. No Saskaņas, Elizabete Krivcova, saraksta 3. Numurs Vidzemē, sveicināti. No Zaļo un Zemnieku savienības Viktors Valainis, saraksta 1. Numurs Zemgalē, sveicināti. Labdien. No progresīvajiem Kaspars Briškens, premjerāmata kandidāts un 1. Numurs Vidzemē, sveicināti. Sveiciens visai. No apvienotā saraksta Latvijas Zaļā partija, Latvijas reģiona apvienība, Liepājas partija, Didzis Šmits, saraksta 1. Numurs Rīgā, labdien. Sveicināti. No attīstībai par Artūrs Toms Pleš, saraksta 1. Numurs Zemgalē. Sveiki. Un no stabilitātei Amils Saļīmaus, saraksta 1. Numurs Vidzemē. Sveicināt. Esiet sveicināt. Labdien visiem kandidātiem, un kā jau sacīju, jums šodien uzdosim tos jautājumus, kurus par svarīgiem ir atzinuši jaunieši no dažādiem Latvijas reģioniem, un kurš gan labāk zinātu viņu viedokļus, uzskatus, domas, lietas, kas viņus satrauc, ja ne šo debašu galvenie saimnieki šodien. Un tie ir mums visiem labi mīļie un iecienītie Kristiāna Grāmatiņa un Rojs Rodžers, abi ar viedokli. Protams, Jāni, mēs esam pieauguši cilvēki. To tu vari teikt par sevi. Es sev vairāk pieskaitu šai patīkamai jauniešu kompānijai, kas ir ieradušies šeit, lai vērtētu kandidātu teikto. Es esmu salasījis dažus faktus par viņiem, un par šiem faktiem būmeriem došiem būs, ko teikt. Tātad no šiem jauniešiem 13 dzer piena aizvietotājus, 3 jaunieši sevi identificē kā veģetārieši vai vegānus, 18 jaunieši piekrīt feminisma idejām, 20 jauniešiem, šīs būs pirmās vēlēšanas, 6 jaunieši
nevarēs piedalīties, jo vēl nav sasnieguši 18 gadu vecumu. Šešiem no šiem jauniešiem ir vismaz divi vārdi, septiņi man ieskaitot. Un tikai viens izmanto Facebook, un tā būtu Kristiāna Grāmatiņa. Paldies, Roy. Roger. Savukārt es esmu dzirdējis, ka šajās vēlēšanās piedalās visvairāk bezdarbnieku. Un tas, manuprāt, ir diezgan interesants fakts, ņemot vērā, ka šis fakts ir visas Latvijas vēlēšanu vēsturē. Tas ir fakts. Tas ir fakts. Tas ir fakts. Jāni, vai tā ir taisnība? Un vai mēs iepazīsimies ar kādu no šiem bezdarbniekiem arī šodien? Kristiāna, Roja, nē, šādu kandidātu šeit noteikti nav, bet jūs jau iesākāt, ja par faktiem, tad taisnība šajās vēlēšanās ir līdz šim tāds rekord. Liels kandidātu skaits pieteicis vairāk nekā 1800 un no tiem ceturtajai daļai. No šiem kandidātiem ir pamata vai vidējā izglītība. Jā, gan daudz bezdarbnieku un tikai katrs desmitais no visiem kandidātiem ir tāds, ko mēs varētu nosaukt par jaunieti. Un vēl kāds interesants fakts, šajās vēlēšanās piedalīsies tie Latvijas jaunieši, kuri ir dzimuši kopš 2004. Gada. Un tie ir jaunieši, kuri zina tikai tādu Latviju, kas ir Eiropas Savienībā, kas ir ar savām brīvajām robežām, brīvām iespējām mācīties, strādāt visur Eiropā, ar daudzām citām brīvībām, un viņi šie jaunieši citādāku Latviju nemaz nepazīst. Un droši vien jāsaka, šie jaunieši droši vien nepazīst arī daļu no jums, iespējams visus. Un tāpēc jums turpinājumā katram būs iespēja tieši ar sevi iepazīstināt un pārliecināt, kāpēc tieši jums personīgi jaunietis, kāds, kurš skatās, varētu uzticēt savu balsi vēlēšanās. Un te uzreiz teikšu, tas laika limits ļoti īsa, tāda īsa, lakoniska TikTok video garumā. Un līdz kādām 20 sekundēm mēģināsim un sāksim Amila ar jums. Mani sauc Amils Salīmovs, esmu Vidzemes saraksta līderis no partijas Stabilitāte. Dzimis esmu šeit, pēc nacionalitātes esmu azerbaidžānis, un pie tam arī esmu Azerbaidžāņa kultūras biedrības vadītājs, ja? Precīzāk jaunatnes biedrības vadītājs. Paldies, Didzi. Didzi Šmits, apvienotais saraks, saraks numur 18, Rīgā, pirmais numurs. Kāpēc jauniešiem par mums jābalso? Es domāju, ka tas, ko mēs piedāvājam, ir skats nākotnē. Un tas ir tas, kur būs mūsu jaunatne nākotnē. Paldies. Paldies, Viktor. Mans sauc Viktors Valēns, esmu no Zaļo un Zemnieku savienības. Es pats vēl esmu gados jauns un uzskatu, ka arī es līdz šim vēl arī saprotu jauniešus, jo tās problēmas, kas jums šodien ir aktuālas, pavisam nesen, man arī pašam tās bija aktuālas gan studijās, gan meklējot darbu, gan dažādos citos jauniešiem svarīgos izaicinājumos. Es jūs vienkārši saprotu un esmu gatavs kopā ar jums rūpēties par jūsu nākotni. Paldies, Artur. Jā, Artūrs Butāns, esmu no Liepājas, esmu precējies, divu bērnu tēvs, dienēju zemesardzē. Nacionālajā apvienībā esmu no 20 gadu vecuma, esmu studējis arī Austrālijā, dzīvojis Vācijā, šobrīd esmu Latvijā un strādāju ekonomikas ministrijā par biroju vadītāju. Paldies, Dāvu Mārtiņu. Sveiciens, es esmu Dāvs Mārtiņš Daugavietis, pārstāvu jauno vienotību. Es esmu 26 gadus jauns, ikdienā vadu vienotības jaunas organizāciju, strādāju Eiropas parlamentā. Esmu rezervs karavīrs, kā arī esmu viens no Latvijas futbola arodbiedrības dibinātājiem un valdes locekļiem. Paldies. Paldies, Elizabete. Sveiki, man sauc Elizabete Krivcova. Esmu juriste un cilvēktiesība aizstāve. Es pārstāvu partiju, sociāldemokratisku partiju Saskaņa, un es ticu, ka Latvijas sabiedrībai tagad visvairāk ir vajadzīga saskaņa starp dažādām sabiedrības grupām, dažādības pieņemšana un atklāta sabiedrība. Paldies, Kaspar. Sveiki, es esmu Kaspars Briškains no Progresīvajiem. Es skolā labi mācījos, piedalījos olimpiādēs, no 3 gadu vecuma spēlēju hokeju. Ļoti labi saprotu jauniešus, esmu arī jaunais tēvs. Vienlaikus mums ir visjaunākā partija. Mūsu vidējais vecums partijas sarakstu kandidātiem ir 36, un pat es ar 39 gadu vecumu esmu virs vidējā. Un galvenais mūsu sauklis šajās vēlēšanās ir aizstāvam nākotni. Paldies, un Artūrs Toms. Sveiki, mani sauc Artūrs Toms Plešs, es esmu Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs, visjaunākais ministrs šajā valdībā, un arī attīstībai par ir ko piedāvāt jauniešiem. Mums rūp vides aizsardzība, mums rūp digitalizācija, mums rūp iekļaujoša sabiedrība, un tas ir tas, ko mēs esam jau darījuši un darīsim arī turpmāk. Paldies, kandidāti, uzzinājām, kā kandidāti iepazīstina ar sevi. Kāda raiba, dažāda,
kolorīt un jauna publika arī tajā pusē. Ķeramies klāt pirmajam jautājumam, un tas ir jautājums, kas, es pieļauju, aktuāls ir ne tikai jauniešiem, tas ir aktuāls katram no mums, jo īpaši šajā rudenī, un tas ir jautājums par cenām. Dārgāka pārtika, ēdināšana skolās, dārgāka elektrība un transports, dārgāka arī dzīvošana, piemēram, studentiem no reģioniem pārceļoties uz dzīvi galvaspilsētā. Valdība līdz šim ir palīdzējusi mājsaimniecībām, kompensē arī daļu no tarifu pieauguma, bet jautājums vai pietiekami un vai tas palīdz tieši jauniešiem. Un tev uzreiz viena piezīme tev, kas skaties, ja uzskati, šis temats nav tev svarīgs, vai tas tev tieši šajā brīdī neinteresē, tad atverot video aprakstu, tu vari pāriet tālāk jau uz nākamo tematu. Tur ir vēl daudz kā interesanti. Bet tiešām tad jautājums šajā brīdī, ko darīt, lai augošās dzīves dārdzības laikā palīdzība tieši jauniešiem negūtos tikai uz ģimenes pleciem? Atbildēja laiks līdz 30 sekundēm un sāksim ar Arturu Tomu. Mēs jau esam nodrošinājuši atbalstu šajā apkuras sezonā, kas palīdzēs samazināt rēķinus arī ģimenēm ikdienā, taču mēs redzam, ka pie pieaugošajām cenām, kādas ir arī turpmāk, ir nepieciešams papildus atbalsts. Mēs to savā programmā esam paredzējuši, ka mēs noteiksim papildus atbalstu energoresursiem šajā sezonā, kas nozīmēs to, ka gan ģimeņu, gan arī jauniešu maciņā paliks vairāk naudas, ko tērēt ikdienas tēriņiem. Paldies. Amili, jūs viedoklis? Jā, mēs vēl līdz šim neesam bijuši valdībā, jā. Bet uz doto brīdi jācīnās ar strauju augošu inflāciju. Jā. Mēs varam no valdības puses pirmām kārtām jāpievērš uzmanību energoresursu sadardzībai. Līdz ar to, ja mēs teiksim, samazināsim energoresursu izmaksas, jā, tāpat tā arī, līdz ar to arī inflācija samazināsies. Un tādā veidā mēs palīdzēsim mūsu jauniešiem tajā skaitā. Jā. Paldies, Dīdzi. Es patiesībā domāju, ka mēs vēl pat nenojaušam, cik grūtiem laikiem mēs esam caur tuvākos divus gadus, esmu tuvākās divas ziemas. Šobrīd tikai pirmie tādi vēja brāzmas ir jūtams, un tas, par ko būs jārunā, ko viss nācijas krīzes laikā dara, tās pirmkārt parūpējās par saviem bērniem, ka tie ir drošībā, siltumā pēduši. Es domāju, ka mums būs steidzami jāatjauno brīvpusdienas skolās, un skolas faktiski jāpārvērš par zināmiem krīzes centriem, kur bērnu trūcīgākām ģimenēm var zināt, ka viņi var pārlaist arī nakti, paēst un būt drošībā. Paldies. Viktor? Es domāju, ka pirmkārtām ir būtiski jāpalielina kopējais atbalsts energoresursu izmaksu kāpumam. Šobrīd pret 2 miljārdiem tautsaimniecību kāpums ir 1/4 daļa no nepieciešamā. Un tas būtu būtiski jākāpina. Kāds ietekmē jauniešu? Protams, dārgāks sabiedriskais transports, dārgāk, ja pārvietojas mašīna. Visas izmaksas dārgākas arī dzīvošana kopmītnēs, studējoši ir. Es domāju, būtu jāstiprina pašvaldības, lai pašvaldības mērķtiecīgi tiem jauniešiem, kam ir nepieciešama palīdzība, sniegt papildus palīdzību, piemēram, kompensē sabiedriskā transporta biļetes. Paldies par viedokļiem. Es teikšu pagaidām paldies, jo pirms turpinām uzklausīt nākamo kandidātu viedokļus, palūkosimies, ko tad saka paši jaunieši par šo jautājumu. Kristiāna un Rojas ir uzklausījuši jauniešus visos Latvijas reģionos, un tad skatāmies, ko par cenām un augošo dzīves dārdzību viņi saka. Atdod naudu. Vai tad tu neesi dzirdējis? Ko dzirdējis? Par ekonomiku. Kas ir ar ekonomiku? Nav naudas tagad. Ir jāmaksā visādi rēķini. Ā, nu jā, es zinu, es arī tā kā šeit dzīvoju. Domāju, es garu laiku šo daru. Nezinu, varbūt tas tev kaut kāds hobijs? Nē, vēl cārā no kāpētām visu, kas tev ir. Man ir 3 košļins, matu gumija un kaķu spalva kamols. Tu esi nabaga. Es esmu bagāta. Garā, nevis naudā. Aha. Man varbūt nav nauda, bet man pieder viss, kas ar mani ir noticis. Un kas ar tevi šodien ir noticis? Neraudies kārtībā, tas esmu tikai es, Kristiāna. Atdod to košanu un matu komiju.
kaķu smalkošanī. Dod visu. Kas, tavuprāt, ir tā viena primārā lieta, kas Latvijā valstiskā līmenī būtu jāatrisina? Nu, noteikti jau laikam tā sasāpējusies tēma par elektrības un vispār resursiem kā tādiem. Vai tu esi novērojis cenu izmaiņas? Protams, ir īpaši čipšos. Pirmā reize, kad es riktīgi pamanīju cenu izmaiņas, bija jaunogrē kādā veikalā, kad es pamanīju, ka roltons maksāja 65 centi. Un es domāju, es atceros, ka mēs bērnībā ar draugiem pagalmā pirkāmies par 15 centiem. Mans mīļākais piemērs ir par to, kā ir kāpuši humus cenas pēdējā gada laikā. Es domāju, ka daudziem noteikti degviela ir aktuālā. Piemēram, tagad īpaši pirms skolas iegādājoties dažādas materiālus, piemēram, ja pagājušajā gadā es spēju atļauties to pats no savas kabatas, piemēram, no vasaras nopelnītās naudas, tagad jau ir sarežģītāk. Nu, ja tā, es strādāju divos darbos. Un tad ir jūtams, ja iepriekš varēja vairāk atļauties izklaidēm un tā. Tas ir tā kā piederējuši man kā studentam, jo man ir, ja pirmkārt man ir studijas, man ir darbs, nu jā, nu tā kā, kur lai es rauju naudu. Es arī piestrādāju veikalā, tādēļ es esmu ļoti pamanījusi, kā tieši pārtikas produktiem mainas cenas, vispār pilnībā šokējoši. Un es arī vēlējos mācīties Rīgā, jo Rīgā ir vairāk pēcskolas iespējas, bet saprotot to, kādas iespējams cenas būs ziemā, es tomēr izvēlējos palikt tepat Rēzeknē mācīties, jo es negribēju saviem vecākiem uzlikt tādu slogu. Viena problēma, ar ko es šobrīd saskaros, kā cilvēks no oriģināli no laukiem, kas tagad dzīvo un studē Rīgā, Latvijas universitāte, šobrīd taisa ciet visas vecās kojas, vecās dienas viesnīcas, kuras ir pa pieejamām cenām, un būvē jaunas, kuras maksā sešas reizes vairāk, nu, varbūt piecas, bet ko reāli es nevarētu atļauties, un es dzīvoju šobrīd kopmītnēs, kuras arī šī gada beigās aiztaisīs ciet. Tāda lūk jauniešu viedokļi atgādina jautājumu kandidātiem, ko darīt, lai augošās dzīves dārdzības laikā palīdzība jauniešiem negūtos tikai uz ģimenes pleciem. Laiks atbildēja līdz 30 sekundēm. Artur, jūsu viedoklis. Jā, es varu piekrist izskanējušam, ka ir jāplašina šie tie atbalsta mehānismi. Mēs to esam arī aicinājuši, jo šobrīd tas atbalsts, kas mājasemniecībām ir nepietiekams, un tas noteikti būtu jāpaplašina tā intensitāte, ko valsts maksā būtu jāpalielina. Tāpat Nacionāla apvienība ir rosinājusi PVN pārtikas produktiem, tie, kas ir primārie Latvijā saražotie produkti, kam būtu jāsamazina, un tur būtu arī tirgotājiem un ražotājiem jāvienojas, ka viņi tiešām šo te daļu pēc tam nepatur savā peļņā, bet ka to mēs jūtam arī cenās, līdzīgi kā daži tirgotāji jau šobrīd veiklos to dara. Un trešais būtu studiju maksas. Jāsamazina. Tā, Mārtiņ. Jā, skaidrs, ka priekšā ir ļoti sarežģīta ziema, un tieši tāpēc arī valdība šobrīd jau izstrādā dažādus risinājumus un dažādas atbalsta programmas, bet kas attiecās tieši uz jauniešiem, skaidrs, ka iespējams tāpat kā Covid laikā jāskatās, ir varbūt jāievieš kāds konkrēts atbalsts tieši studējošiem, varbūt jāpārskata stipendiju sistēma, kas mācās budžeta vietās, jo ir pilnībā skaidrs tas, ka ja jaunietim ir jāstrādā, paralēli jāmācās, viņam nevar ciest šī mācību kvalitāte, un kādā brīdī var nonākt līdz tam, ka viņam jāapmet studijas, tāpēc, ka vienkārši jānodrošina savu iztiku. Paldies. Elizabete. Trīs lietas. Pirmais, papildus nauda pašvaldībām, lai skolās būtu silti šo ziemu un nebūtu jāiet attalināti. Otrais ir bezmaksas ēdināšana, dodot arī iespēju izvēlēties, ko ēst. Un trešais atbalsts studentiem, gan kopmītņu cenās, gan arī palielināt stipendiju uz šo te laiku, jo studentam ir gan jāmācas, gan jāizdzīvo. Paldies, un Kaspers. Jā, nu, sagatavojam visi durainīšus, jo ar pašreiz piedāvāto valdības atbalstu mums visiem būs augsta ziema. Progresīvie jau no vasaras sākuma runā par cenu griestiem, tagad par to runā arī Eiropā, un līdz ar to arī mūsu koalīcijā. Atbalsts ir vismaz jādubulto. Cenu griesti elektroenerģijas patēriņam un centralizētai siltumapgādē. Otra kritiskā prioritāte – mājokļu pieejamība. Mēs piedāvājam veidot jaunu, īras mājokļu būvniecību. Tas nav ok maksāt 250 eiro par vienu istabu pilsētas centrā. Un neaizmirstiet izslēgt gaismu, jo energotaupība ir ļoti svarīga.
Lūk, paldies kandidātiem par viedokļiem jautājumā par to, kā atbalstīt jauniešu šajā augošo cenu laikā. Nu, tagad gan šī ir tā reize, atšķirībā no droši vien daudzām citām priekšvēlēšanu debatēm, kurās jūs esat bijuši, tūlītēji atgriezeniskā saite un jauniešu viedoklis par to, ko jūs sacījāt. Un tieši tāpēc es vēršos atkal pie Kristiāns un Roja. Nu, kā jums abiem ar naudiņām? Nu, kā var būt ar naudiņām? Es saku tā, nu vai nu pelna vairāk vai mirst nost, es nezinu. Tiešām. Varbūt kādam jaunietim ir komentārs saistībā ar cenām. Re, kur viens puisis ceļ roku? Jā, paldies. Es domāju, ka loģiskāk būtu vispār preventēt to, ka jaunietis paliek uz ielas, nevis viņam atrast vietu, kur palikt skolā. Bet būtībā šī ir problēma, kas vairo problēmas. Mēs redzam, ka ceļās cenas, līdz ar to studējošie meklē vietas, kur strādāt, līdz ar to viņi vairs nepievērš tik daudz laika studijām. Paralēli mēs dzirdam par to, ka iespējams ieviesīs līdzmaksājums ar laiku, kas vēl būtībā pāriet uz tikai vienīgi maksas izglītību, kas vēl sadārdzina visu. Tad mēs arī redzam to, kā izmaksas palielinās ne tikai kojās, bet arī dzīvokļos. Un faktiski, studējošiem neatliek nekas cits, kā vienkārši nestudēt un iet strādāt zem atalgot darbu. Paldies. Paldies, jo par izglītību arī mēs tūlīt turpināsim. Divi vārdi, kā daļa jaunieši sevi nosauc, kad mēs viņiem vaicājām, kas viņu satrauc saistībā ar izglītību un skolām. Tie vārdi bija izmēģinājuma trusīši. Tas, ko jaunieši saka, uzskaita problēmas, jaunais mācības saturs, mācību grāmatu trūkums, izdeguši un nenovērtēti skolotāji, un tas ir būtis, to saka paši jaunieši. Bet viss centrā taču būtu jābūt iespējai jebkuram Latvijas jaunietim saņemt jebkurā Latvijas vietā kvalitatīvu izglītību. Līdz ar to jautājums, kas jūsuprāt noteikti ir jāizdara nākamās saimas laikā, lai skolēniem būtu iespēja saņemt kvalitatīvu izglītību. Un šajā reizē sāksim ar Dīdzi. Laiks atbildē līdz 30 sekundēm. Galvenais jautājums ir skolotājs. Ja? Mums skolotāja prestiži jāatjauno. Un atstāls kādreiz teica, ka kur būs Latvija rādījis, kas dzīvo mežparkā. Ja? Pirmos neatkarīgs gadus skolotāji literāti bija tie, kas dzīvoja mežaparkā. Ja? Šodien nevar atļauties dzīvot Rīgā vispār. Tā kā tas nav, un tas nav, protams, tikai atalgojuma jautājums. Ja? Tas ir arī mūsu sabiedrība kopumā ir jāatjauno skolotāja prestiži. Ja? Nav normāli, ka kā saka, vecāki iegribas bieži vien ir augstāks par skolotājiem. Tā kā skolotājs un pēc tam vispārējais. Paldies. Viktor? Pirmkārt, mums jānoņem spriedze no izglītības sistēmas, gan no skolēniem, gan no skolotājiem, pārtraucot jebkādu veidu sarunas par turpmāku skolu optimizāciju. Mums jādomā, kā skolas stiprināt un kopā ar pašvaldībām, kā šīs skolas attīstīt, lai tur būtu pietiekošs mācības spēks, motivēts mācības spēks, izmantot jaunās tehnoloģijas arī lauku skolu attīstībai. Tur ir lauks, kur strādāt, bet to nevar darīt tādā veidā, ja tev patstāvīgi spiež to, ka tev tā skola tūlīt pēc gada diviem būtu jāslēdz. Ir jāmaina attieksme un jānodrošina to, lai skola būtu pēc iespējas tuvāki katram un viņa būtu pieejama un labā līmenī. Paldies, Artur. Jā, nu pirmkārt būtu jāsaved kopā augstskolas valsts budžeta vietas ar to, ko reāli pieprasa tirgus tendences. Gan šobrīd, gan pēc 10 gadiem. Jāizveido vienkārši platformu domā pirms studē.lv, kur tu beidzot 12. klasi ar mēnesi laiku, lai izstātos augstskolā. Tu var redzēt gan atlīdzības tajā nozarē, gan budžeta vietas, kur tu būsi vajadzīgs pēc tam, lai tu izdarītu pareizāko izvēli. Un jāsavelk šie dati vienu vietu, un tad mēs arī dabūsim šos trūkstošos speciālistus, un mums mazināsies jauniešu bezdarbs. Un otra lieta ir augstskolām vairāk jādod tālmācības iespēju, lai tiem, kas strādā, būtu iespēja turpināt studēt. Paldies. Un Dāvu Mārtiņu. Jāsāk ir ar skolotājiem. Skolotāja profesijas prestižu celšanā. Ķīmija var pastāstīt tā, ka tev tas liekas pats interesantākais priekšmets pasaulē, un tev var pastāstīt tā, ka tev no viņas paliek mazliet slikti. Kopumā arī mūsu programmā ir ierakstīts, ka skolotāja algai jābūt vismaz 20% virs vidējās algas valstī, un tāpatās jāturpina skolotīkla optimizāciju, jo skaidrs, ka nav normāla situācija, ka mums ir skolas, kur varbūt ir 12 skolēni un 12 skolotāji. Šādā veidā optimizējot skolotīklu, mēs varam celt izglītības kvalitāti. Paldies! Paldies par viedokļiem kandidātiem. Tagad tāda neliela daudzpunkta atkal, jo tūlīt pat mēs tad uzzināsim, ko par skološanos, iešanu skolā, nu, saka paši jaunieši, gan Rīgā, gan Latvijas reģionos skatāmies. Kā jūs vērtējat izglītības kvalitāti Latvijā? Nu, es uzskatu, ka vidusskola ir vienkārši atsēdēta. Man lielākā problēma un bailes ir no tās jaunās izglītības sistēmas, kas būs.
skolas sistēma, kā tā krasa mainās un ļoti uzdzen stresu. Pati lielākā problēma, kad īsti nesaproti, kas notiek. Mēs tagad esam 12. klasē, mums ir jaunā skolas programma skola 2030. Mums nebija nevienas mācību grāmatas. Mums skolotāji bieži vien teica, es īstenībā nezinu šo tēmu, bet es jums vienkārši mācu. Ļoti jauki. Šobrīd skola 2030. Man liekas, ir ļoti bēdīga situācija, jo pirmkārt skolotājiem ir ļoti, ļoti grūti. Ja tev, pieņemsim, nav materiāls, no kā mācīt, man ir ļoti, ļoti grūti, ja man nav grāmata, kas atnāk mājās un paskatos. Ir jauni priekšmeti, kuros vispār nav vēl grāmatas izdotas. Un visas vecās mācību grāmatas, tā kā mēs vēl ņemam no vecās sistēmas un līdz ar to tas tā kā sanāk, ka mēs vienu dienu mācāmies pēc 10. klases grāmatām un tad 11. klases grāmatām. Bet stunda, nu, pieņemsim stundas, jā, šajā jaunajā mācību programmā ir vieglākas, man vismaz tā šķiet. Bet tieši pārbaudas darbos un kādās prasībās jau nekas nemainās. Mēs esam kā izmēģinājumi trusīši, mums iedod visu materiālu, saka, nu mācaties, rakstīsiet kontroldarbu, kā būs, tā būs, un nenoliksiet eksāmenu, nu tad tā jaunā sistēma ir vainīga. Manuprāt, tas, ko šobrīd skola 2030 cenšas ieviest, tas ir ļoti, ļoti interesanti. Es domāju, ka dzīvē tas neuzlabos to kvalitāti tik daudz, cik uz papīra. Šobrīd problēma ir ar veciem skolotājiem, kas nevēlas mainīties vai pārdomāt savu saturu. Šobrīd viņas ir spiestas to izdarīt. Es pati arī tikai šodien kļuvu par skolotāju. Jā. Skolotājs vajag motivēt ar lielāku atalgojumu. Skolotāju trūkst. Es zinu, ka mums arī bija tā, ka mūsu skolā ļoti meklēja skolotājs un pēdējā brīdī. Un varbūt tās citām klasēm nebija tie veiksmīgākie skolotāji. Labrīt, mani mazulīši 11C. Negaidījāt mani? Tās mēs jūsu mīļākā sporta skolotāja. Vēl joprojām mums nav fizikas skolotājs. Es viņu šodien aizvietošu. Galu galā viņi zina fiziku, es zinu fizisku. ok, tā. Nav mums arī matematikas skolotāji, tāpēc matematikas stundā mēs strādāsim grupās. Mēs skaitīsim melnās monētas šajā stikla burciņā, kas arī ir mani mūža iekrājumi strādājot šajā profesijā. Es tā skatos stundu sarakstā un izskatās, ka es jums šodien vadīšu visus mācību priekšmetus. Sociālajās zinībās mēs mācīsimies, ka visi vīrieši ir vienādi. Bioloģijā būs kaut kas pa dillēm. Labi, sāksim ar literatūru. Literatūrā būs jālasa, ja. Lasīsim futbola laukumā izmētātās bumbas. Kāds vakar izmētāja un nav aiz sevi savācis. Tāpēc aiziet! Ceļamies, stājamies un ejam! Mēs ar Kristiānu gribējām tikai piebilst, ka šīs te apšaubāma humora ainiņas ir tāds mūsu domu lidojums. Tas nav saistīts ar Latvijas televīzijas nostāju vai 16+ kanālu viedokli. Tas ir vienkārši mūsu domiņas brīžos, kad mums nav ko darīt, un par to mēs jums ļoti atvainojamies. Paldies, kolēģi, par šo, bet nu, bez smaida noteikti nevar iztikt jebkurā tematā, jebkurā situācijā, bet, protams, jautājums un problēmas ir ļoti aktuāls un nopietnas, kas skar izglītību. Turpinās mums klausīt kandidātu viedokļus, atgādināšu jautājumu, kas noteikti ir jāizdara nākamās saeimas laikā, lai skolēniem būtu iespējas saņemt kvalitatīvu izglītību. Tātad laiks atbildēja līdz pusminūtei. Elizabete. Jā, divas lietas. Pirmais, iepauzēt reformas ar skolu 2030, ļaujot to īstenot brīvprātīgi un vērtējot, kā tas sanāk. Un, tikko ir vairāk mācību grāmatu materiālu, tikko tad mēs vairāk skolotāju, tad arī palielinām tas prasības. Otrais, jādabū jaunie skolotāji skolās.
priekš tam pirmais ir jāpalielina algas esošām skolotājām, un tad jāizlīdzina slodzi un jāaicina jaunie skolotāji. Un pēc 5 gadiem es domāju, ka mēs varam uzlabot. Paldies, Kaspar. Jā, Latvijas izglītības sistēmā ir izdedzis nenovērtēts skolotājs, kam ir jāievieš jauns saturs bez metodiskiem materiāliem ar algu krietni zem vidējā. Vakaros jālabo jūsu kontroldarbu par to neseņemot atalgojumu, un vienlaiks vairumam skolotāju pat nav veselības apdrošināšanas. Latvijai ir jāvirzās uz vienotu, integrētu izglītības sistēmu latviešu valodā no pirmsskolas līmeņa, tai skaitā jauniešiem un bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, kas viņus sagatavo pirmsskolas, pamatskolas un vidusskolas laikā izcilām starptautiski integrētām augstskolām, kur daļa materiāla ir angļu valodā. Paldies, Artur Tom. Attīstībai par uzskata, ka izglītība ir pārtikušas un bagātas valsts pamatā. Līdz ar to, pirmais, kas mums ir jāizdara jau tuvākajā laikā, ir jāpalielina atalgojums pedagogiem visos līmeņos. Otrām kārtām ir nepieciešama visaptvaroša izglītības sistēmas digitalizācija. Un trešām kārtām, līdzīgi kā mēs īstenojām pašvaldību reformu, mums ir jāsakārto skolu tīkls. Mēs redzam pārņemt pieredzi no Igaunijas, valsts, vidusskolas visā valstī. Paldies. Un Amil, jūsu viedoklis. Pirmam kārtam jāpacel cieņu pret skolotājiem. Uz doto brīdi mēs redzam, kad viņi streikoja, viņi piketēja mājā, un valdība viņus nesadzirdēja. Tagad viņi streiko. Eiropas valstī vispār tā nevarētu būt, kā skolotāji streiko. Izglītība tas ir pamats, tā ir mūsu jauniešu nākotne. Un mums jāinvestē vairāk uz izglītību, tās investīcijas atmaksāsies nākotnē, jebkurā gadījumā. Paldies kandidātiem par viedokļiem, bet nu, tagad atkal dosimies pie jauniešiem, jo man tiešām interesē, nu, kā ir ar jums, Kristiāna Roja, un jaunieši jums līdzās, vai jūs dzirdējāt no politiķiem idejas, nu, lai mums tiešām nebūtu jādodas mācīties tādās skolās, kurās stundas pasniedz skolotāja Kristiāna. Paldies, Jāni, paldies par atbildēm. Tieši gatavojoties šīm debatēm, es pajautāju savam brālim, kā viņam patīk skola 2030, un es saņēmu tādu īsu un konkrētu atbildi – nepatīk. Kā arī, es domāju, ja es darbā vadītu projektus tā, kā tiek vadīts projekts skola 2030, es jau sen būtu vienkārši atlaista. Tas ir tāds mans personīgais komentārs. Varbūt kādam jaunietim ir kaut kas cits, ko piebilst. Jā, puisim aizmugurē, es dodos pie tevis kaut kā skrienu. Gandrīz visi kandidāti, kuriem tika uzdots jautājums par to, kā uzlabot izglītības kvalitāti, norādīja, ka ir nepieciešams palielināt cieņu un respektu pret skolotājiem, palielināt skolotāju amata prestižu. No manas skatu punkta tas izklausās vairāk pēc tāda retorikas elementa, kas realitātē neko nenozīmē. Šie jēdzieni ir dziļi abstrakti. Un es domāju, ka arī nevienam tas īsti nav noslēpums, ka lielākā daļa no skolotājiem, kas šobrīd māca skolās, šādu profesiju izvēlās tāpēc, ka viņiem, piemēram, nesanāk, tas viņa primārais dzīves mērķis, ko viņi ir iecerējuši pirms tam, tāpēc viņi aiziet uz skolotājiem. Tas jautājums, uz ko varbūt arī nebūtu šobrīd man jāsaņem atbildi, bet par ko es ieteiktu padomāt, ir kādas tad ir tās jūsu milzīgās kultūras idejas, milzīgās kultūras pārmaiņas, ko jūs piedāvājat, lai šo prestižu pret skolotāju amatu pacelt, un kā tas vispār varētu izskatīties? Jā, paldies, Roja. Kristiāna, šo jautājumu mēs paturēsim prātā. Mums jau raidījuma gaitā būs tāda iespēja, kur jaunieši uzdos ļoti konkrētus jautājumus politiķiem, kandidātiem nākamās saimas vēlēšanās. Es gan uzreiz tādu maz mini repliku no manas, droši vien, nu, nespriedīsim par visiem skolotājiem. Pēc vienas mēraugas man pašam savulaik ir bijuši ļoti daudz, ļoti lieliskas, iedvesmojošas skolotājas un skolotāji, tā kā gan jau, ka skolās arī tādi ir. Bet ejam tālāk, jautājums, kurš agri vai vēli kļūst aktuāls un, es teiktu, interesants katram no mums, proti, tas ir saistīts ar to, kad, kādā vecumā un ar ko runāt par jauniešu veselību, par attiecību veidošanu, tostarp arī par jauniešu seksuālo veselību. Latvijā katru gadu vairāk nekā 100 mazuļu nāk pasaulē mamām, kuras nav sasniegušas 18 gadu vecumu. Un šogad maijā tika parakstīts memorands, kurā vairākas organizācijas un arī vairākas partijas vienojās, ka par šiem jautājumiem skolās būtu jārunā kvalitatīvāk un jārunā vairāk. Līdz ar to jautājums, vai tā sauktie tikumības grozījumi bija kļūda un vai skolās jāievieš veselības mācība, un ja jā, tad kad?
Atbildēja laiks līdz 30 sekundēm. Kaspars, sāksim ar jums. Jā, viennozīmīgi. Veselības mācība ir nepieciešama, bet nevis kā atsevišķs priekšmets, bet šis saturs ir jāintegrē dažādos priekšmetos. Mēs jau redzam, ka šobrīd skola 2030 paredz ļoti daudz jaunas lietas, kuras nav iespējams ietvert kā jaunu mācības stundu, piemēram, arī valsts aizsardzības mācību. Tāpēc ir jāizstrādā metodiskie materiāli sadarbībā ar profesionāļiem un nevalstisko sektoru, tādām organizācijām kā Papardas Ziedz. Un tad dažādos vecumos atbilstoši vecumam mācīt par seksuālo veselību, par uzturu, par miega svarīgumu, par veselīgu dzīvesveidu un tā tālāk. Paldies, Artur Tum. Lai mēs nonāktu pie veselīgas sabiedrības, šie izglītības elementi ir pašos pamatos. Un mūsu attīstībai pār garajā programmā ir atsevišķa sadaļa, kas ir veltīta tieši jaunatnes problemātikai. Un šis ir viens no aspektiem, kur mēs esam akcentējuši, ka izglītībai attiecībā uz veselību ir jābūt caurostaitai katrā elementā, ir jābūt tostarp arī pieejamiem skolās šiem te gan seksuālās reprodukcijas preventīviem līdzekļiem, gan arī dažādu veidu higiēnas. Līdzekļiem, kas šobrīd ir ierobežot pieeja. Paldies, Amil. Jā, veselības mācībās skolā jābūt, es arī tā uzskatu. Principā mēs uzskatām, ka veselības mācībās ir tīpaši ir nepieciešama, jo tieši šis priekšmets ir no tiem akmeņiem, kas veido gan fiziski, gan emocionāli. Tas ir pamats tam, kā sevi izprast savās jūtās, iemācīties kontrolēt savās emocijas. Principā, nu, kaut kā tā. Paldies. Dodamies tālāk. Dīdze, jūsu viedoklis. Es sakalu savu piemēru, kad es gāju skolā par seksuālām tēmām, mums nerunāja neviens skolā. Vēl trakāk, ka mums vecāki nerunāja. Ja mēs kaut kā paši sākām uzzināt un mēģināt saprast, kas tas tāds ir, kas, protams, nav okay. Un es domāju, ka... Bet es vajadzētu šo visu mācīt, bet, manuprāt, mēs gribam arī pārāk daudz, ko uzgāst skolē. Manuprāt, vecāki varētu būt pirmie, kas saviem bērniem par šīm lietām stāst. Ja? Un tad jau skola papildina. Kādā vecumā, es nezinu, manuprāt, tie jau ir 12-13 gadi, ka par to jāsāk runāt. Paldies. Bet kur tad jaunieši gūst informāciju? Kā viņi šajās lietās izglītojas? Vai tiešām viss ir tikai praksē? Skatāmies. Kas tavuprāt būtu primāri sakārtojumā jomu Latvijā? Ar visu skolu 2030 visi velk deķi uz savu pusi un veselības mācību, jo īpaši seksuālā reproduktīvā veselība izskatās, ka paliks šobrīd ārpus skolu borta. Vai jums skolā bija veselības mācība un ko jūs tur apguvāt? Bija tāda 10. Klases sākumā. Apguvu, kā uzvilkt prezervatīvu. Es neatceros, bet ja draudzene saka, ka bija, tad... Vairāk tieši sieviešu jomā, par sieviešu tēmām, bet nebija nekas tāds tieši par dzimumu saistībām. Liepājā neko tāda nemācīja. Vidusskola, pamatskola nekas nebija 100%. Mm-hmm. Nu, varbūt 9. Klasē iepazīstināja ar dzimumu orgāniem, bet tas ir viss. Bija sociālās zinības priekšmets. Bija bioloģijas kurs. Mums stāstīja par seksuālo transmisiju un slimībām, par kontracepciju. Tas bija varbūt vienas stundas ietvaros, 40 minūšu ietvaros. Mēs sākām mācīties par to tikai un vienīgi 9. klasē, kad viss jau ir garām. Pubertāte ir pagājusi, mēs tev esam izgājuši cauri, un nesaprot, kas ar tev notiek. Un ne visiem ir viegls kontakts ar saviem vecākiem un draugiem, lai to izrunātu. Man bija bioloģijas skolotāja, kur mums rādīja video no Krievijas, kur abortu veids 8. mēnesī. Man viena skolotāja skolā pat nezināja, ka ar HIV var nodzīvot līdz kādiem 78, nu pilnu mūžu var nodzīvot ar HIV, un viņa mācīja dabzinības. Kā jūs vērtāt savu zināšanu seksuālajos jautājumos, un kur tu vai jūsu draugi ieguva šo informāciju un zināšanas? Ai, es nezinu īstenībā dzīves skolu. Man ir ļoti minimāls zināšanas. Pirmais ir internets, otrais ir saziņa ar citiem cilvēkiem. Experience un internets. Kā filmas, seriāli kaut kā dod varbūt vairāk informācijas tajā nekā pat skolu. Vai jūsuprāt izglītības programmā ir jāatvēl būtiskāk loma tieši seksuālās un reproduktīvās izglītības jautājumiem? Ļoti nē, bet nu varbūt tiešām vairāk kaut ko varētu pastāstīt. Īstenībā jā, ja paskatās kā dažas meitenes dzīvo, tad un puiši arī, protams, tas ir vispār, tad ir tiešām. Kaut ko jau vajadzētu, jā, pastāstīt tiem jaunajiem cilvēkiem, lai viņi gluži tur nesalasās arī kaut kādas muļķības pilnīgākās internetā. Es domāju, ka nevar pastāstīt
pa daudz. Jā, es domāju, ka jau kaut kur 11, 12 gadi varētu būt tas vecums, kad varētu par to stāstīt. Nu, es esmu dzirdējis par daudziem jauniešiem, kas jau pat ir stāvokli 12 gadu vecumā, tādēļ jā, noteikti būtu jau agri jāsāk par izsargāšanos un par seksuālo orientāciju un visu runāt. Ir ļoti daudz cilvēku, kuri, es nezinu, meitenes, kuras ātri paliek stāvoklī, kuras par tām lietām nerunā un sabojā savu dzīvi tādā veidā. Tāds lūk jauniešu viedoklis un atgādināšu jautājumu, vai tā sauktie tikumības grozījumi bija kļūda un vai skolās jāievieš veselības mācība un ja jā, tad kad? Atbildēja laiks līdz 30 sekundēm. Viktor? Veselības mācības izņemšana no izglītības programmas tā bija viena no strateģiskām jaunās vienotības kļūdām, ko tā savulaik veica, kad vadīja izglītības ministriju. Šobrīd viņas atgriešana ir visai izaicinošs jautājums. Pirmkārt, mums jātiek galā to, lai 50% no trūkstošajiem mācību satura, mācību materiāliem, kas ir skola 2030, lai pedagogiem būtu materiāli, lai varētu mācīt matemātiku. Un tā, ka mēs tiekam galā to, tā ir viennozīmīgi viena no pirmajām prioritātēm, ko mums vajag ieviest. Paldies. Artur? Jā, es domāju, ka veselības mācība noteikti ir jāatgriež skolā un... Un tur tie temati ir ne tikai ar reproduktīvajām lietām, kur starp citu, manuprāt, labākais risinājums būtu nevis konkrēts likums, bet tieši sociālās kampaņas ar viedokļu līderiem un to starp ar ģimeni, jo tie ir jautājumi, kas lielā mērā būtu arī jāizrunā arī katram ģimenē. Bet papildus pie šīm veselības tematikas skolā noteikti jāatrisina tas, ka es lasīju, ka aptuveni ceturtdaļa, trešdaļa izvairās no sporta nodarbībām. Es domāju, tas arī šajā kontekstā ir ārkārtīgi svarīgi. Paldies, Dāvi Mārtiņ. Jā, skolā ir nepieciešams runāt par šīm tēmām. Vai tā ir atsevišķa priekšmets kā veselības mācība? Ne? Es domāju, ka nē, tas jāintegrē sociālo zinību stundās. Bet lielais jautājums tas, kurā brīdī to sākt, jo šobrīd, kā arī varētu dzirdēt no jauniešiem, ir skaidrs, ka 9. klase tas ir par vēlu. Būsim godīgi, mūsdienās jaunieši nobriedušāk kļūst daudz ātrāk, viņiem ir pieejams plaša informācijas klāsts. Ir jāsaprot, kurš ir tas brīdis, kad ar jauniešiem par to sākt runāt, un tas ir pats būtiskākais. Paldies, un Elizabete. Pret tikumības grozījumiem esmu skeptiska. Par atsevišķu priekšmetu veselības mācība noteikti nē, pietiek mums ar atsevišķu priekšmetu. Tas tik tiešām ir jāsadala par citiem priekšmetiem. Un seksuāla reproduktīvas veselības pamati ir jāpasniedz skolā. Jā. Paldies par viedokļiem kandidātiem, bet šim tematam mēs šajā brīdī punktu vēl neliksim, jo tad, kad jauniešiem vaicājām, kas ir tās problēmas, kas viņus saistībā ar šiem jautājumiem satrauc, izskanēja vēl kāda ļoti nopietna problēma, tā ir runa par seksuālo vardarbību. Un turpinājumā būs kāds pieredzes stāsts un uzreiz arī piebildīšu, ka lai pasargātu šo meiteni no kādiem iespējamiem vēl turpmākiem pārdarījumiem, viņas identitāti mēs neatklāsim. Vai tavuprāt, izglītības programmā ir jāatvēl būtiskāka loma tieši seksuālās un reproduktīvās izglītības jautājumiem? Jā, es uzskatu, ka jā, jo mēs kā cilvēki esam ļoti seksuālās būtnes, mēs tāpatās ar to nodarbosimies, un, teiksim tā, viss, kas ir nepublisks, nav drošs. Jo es, piemēram, tad, kad man izveroja kaut kādas pāris mēnešus, vispār nevienam to neteicu, jo man bija kauns, ka man izveroja. Un šajā gadījumā tā kā man šķiet, ka tieši seksuālā audzināšana abām pusēm ir vainīga. Jo es biju pieredusi pie tā, ka man būtu, piemēram, jāpadodās tam, kas man tā iemācīja, mans pirmais partneris. Un tas man arī tā palika, bet par to nebija atvērti runāts, nebija pateikts, tas nav normāli, tam tā nebūtu jābūt. Un līdz ar to es katru reizi vienkārši sastingu, you know, nevarēju neko izdarīt. Tāpēc es uzskatu, ka seksuālā izglītība ir ļoti, ļoti svarīga, tīpaši mūsu vecumā, tīpaši meitenēm un puišiem arī, tā kā viena no svarīgākajām lietām. Izvarošana un seksuāla uzmākšanās tā ir tēma, par kuru mēs nevēlamies runāt, jo tā ir neglīta. Bet tas ir tikai viens stāsts un ir daudz stāsts arī manā draugu lokā, esot vienā telpā ar saviem draugiem. Ja mēs par šo sākam runāt un es saprotu, ka puse vismaz ar to ir saskāršies, varbūt tā ir problēma, kas ir noklusēta, un varbūt tā ir problēma, kur jāsāk risināt jau valstiskā līmenī, iesaistot šo tēmu izglītības sistēmā. Jā, tik tiešām šajā brīdī droši vien ir divas lietas, kas ir jāuzsver. Pirmā, ja tu
Vai tavi draugi nonāk šādā situācijā, tad pirmais, kas ir, saņem visus spēkus, nekaunies un dodies tur, kur tev ir jādodas pie policista. Tev ir jāziņo par noziegumu, jo tas ir noziegums. Tu vari vērsties arī pēc palīdzības dažādos krīzes centros, un tas galvenais ir neklusēt, jo tas ir tieši tas, ko no tevis tajā brīdī gaida varmāk, ka tu klusēsi. Bet jautājums ar šo saistīts jums visiem būs gan, jo mēs zinām statistikā, lukojoties uz Eiropas citu pārējo valstu fonu, Latvija nemaz it kā tik slikti neizskatās. Varētu teikt, ka Latvijā šī problēma nepastāv. Jautājums, vai tiešām tajā brīdī, kad sieviete, arī iespējams vīrietis, saskaras ar šādu situāciju, vai viņi dodas un ziņo. Mēs zinām stāstus, ka cilvēki kaunās, ka viņus nosodīs, kaunās, ka viņus vainos, kaunās, ka šādā situācijā sievietei policijā pretī iespējams sēdēs policists vīrietis, vai iespējams viņai būs jāsatiek kādā blakus telpā šis iespējamais varmāk. Līdz ar to jautājums jums visiem vai jūsuprāt, līdz šim Latvijā ir izdarīts viss iespējamais, lai seksuālās vardarbības upuri nebaidītos ziņot par noziegumu un vērstos pēc palīdzības, un ja nē, tad kas noteikti būtu jāizdara? 30 sekundes, sāksim ar Viktoru. Es domāju, ka tā statistika, kā jūs paši minējāt, daudzi, es domāju, ir gadījumi, es ceru, ka to nav pārāk daudz, bet ir gadījumi, ka to noklusē. Es domāju, ka jāsāk par to vēl aktīvāk runāt, nekā tas ir šobrīd tieši šajās struktūrās, kas ir iekšējot struktūras, kur tad cilvēks primāri var doties pēc palīdzības, lai viņš tur būtu gaidīts un lai viņam nebūtu jābaidās, kad viņš tur būs nesaprasts. Un, protams, skolas izglītības sistēma, kur par to jārunā, kā jau piepriekšējā jautājuma veselības mācība, tā ir tā vieta, kur no šie jautājumi būs jādiskutē. Artur? Jā, es varu piekrist iepriekš teiktajam, un es domāju, ka ārkārtīgi svarīgi ir, ka mēs iedrošinam arī runāt par to atklāt, ka tā ir problēma, nevis mēs viņu, tā teikt, paslaukam zem tepiķa. Un es redzu, ka ir šīs sociālās kampaņas, kas iedrošina, kas arī palīdz cilvēkiem risināt un arī pārējiem pievērst nulles tolerances tādiem gadījumiem, nevis pieņemt, ka tas ir kaut kas, ko drīkst noklusēt. Līdz ar to, es domāju, tas ne tikai jauniešiem, bet sabiedrībai kopumā ir jāizprot, ka tas nav pieņemami. Paldies, Dāvi Mārtiņ. Skaidrs, ka statistika visticamāk nav precīza, jo šie upuri ļoti bieži vien baidās, vai tas ir vēl kaut kāds iekšējās šīs viņas sajūtas, viņiem neliek justies droši par to runāt. Skaidrs, ka policija ir tiesības nošķirt, ja viens no partneriem to vēlās un ir ciets no vardarbības, bet bieži vien ir šie gadījumi, kad nākamajā dienā partners atsauc savu iesniegumu. Mums ir kopumā gan jārunā vairāk kā sabiedrībai par to, kā arī jāveicina uzticēšanās policijai. Paldies. Elizabete. Esmu pārliecināta, ka cilvēki, un īpaši meitenes, neziņo policijai lielu daļu tādu pārkāpumu. Un policijā mums, diemžēl, tā situācija ir līdzīga kā ar skolotājiem. Mums trūkst policistu, mums trūkst kvalificētu kadru, un līdz ar to, protams, ir jāuzlabo policijas darbs, jāizremonta policijas telpas, lai tiešām viņi varētu pildīt savu pienākumu un palīdzēt cilvēkiem, meitenēm tādos grūtajos brīžos. Paldies, Kasper. Jā, Latvijas sabiedrībā ir šokējoši augsta tolerance pret vardarbību, neiecietību, naida runu, mobingiem, bulīgiem, dažādos apstākļos. Viens no šīs sabiedrības neizlēmības simboliem ir šī parlamenta nespēja, piemēram, ratificēt Stambuls konvenciju, kas mazinātu vardarbību ģimenē. Līdz ar to jaunietim ir iespējas, protams, vērsties pie NVO, pie tādām NVO kā Dardedzēm, kas par bērnu problēmām iestājās, papardi zieda, krīzes centriem, un vienlaikus mēs paļaujamies, ka mūsu vecāki būs saprotoši šādā situācijā un mūs atbalstīs. Paldies, Artur Tom. Problēmas rodas tumsā, tādēļ mums ar visiem spēkiem ir nepieciešams šīs problēmas izgaismot un ļaut cilvēkiem par tām brīvi runāt. Līdz ar to, jau līdz šim Veselības ministrija attīstībai par vadībā ir veikusi virkni sociālās kampaņas, lai izgaismot šo problēmu un cilvēkiem ļautu daudz aktīvāk runāt par to. Tāpat mēs uzskatām, ka ir nepieciešams ratificēt Stambulas konvenciju, un treškārt ir ievērojami jāpalielina psiholoģiskais un psihoterapeitiskais atbalsts. Mēs redzam līdz 50 bezmaksas stundām katram Latvijas jaunietim. Paldies. Amil? Jā, nu pirmām kārtām ir arī jāpacel algas policijas darbiniekiem.
lai viņi lai varētu pirmam vairāk piesaistīt darbiniekus, ja, lai drošāk būtu dzīvot mūsu valstī. Otram kārtam skolās arī jārunā par to, lai cilvēki nekautrējās, lai nebūtu nekāds kauns. Un, protams, jāveido kaut kādas, teiksim, uzticības, kaut kādas krīzes centri, teiksim, kur cilvēks var vērsties un pastāstīt savu situāciju un paņemt kaut kādu psiholoģisku atbalstu. Un visbeidzot, Dīdze, lūdzu. Es domāju, ka jāveido sociālas kampaņas vairāk. Es zinu, ka man jaunākiem dēlam, kam 11 gadu, liela iespēja atstāja, es nezinu, kas viņas taisīja, bet tās filmiņas pa mobingu skolā, kā viņi novēršt un tam līdzīgi. Jārunā jauniešiem tur, kur viņi ir, TikToks, Instagrams un tā tālāk, bet un manuprāt, jāaicina policija vārds piedē, joprojām jaunieti iet, jāaicina vērsties pie cilvēka, pieaugušu, pilngadīgu cilvēkam jaunietis uzticās, kādam tas būs vecāks, kādam klases audzinātāji, kādam tenisa treneris, izpratnē neāstāt to sevis, runāt ar cilvēku, kam viņš visvairāk uzticās. Paldies kandidātiem par viedokļiem, Kristiāna un Roji. Jā, šī tēma ir ļoti, ļoti smaga un, protams, kā jau arī Jānis iepriekš teica, ka, ja kaut kas līdzīgs ar tevi atgadās, to noteikti ir jāmeklē palīdzība. Varbūt kādam ir komentārs no auditorijas meitenei? Paldies, runājot par seksuālo un reproduktīvo veselību, rodas sajūta, ka Latvijā tā ir ārkārtīgi stereotipizēta tēma un jaunieši nezina, piemēram, kur vērsties, tādēļ es vēlos akcentēt, piemēram, kampaņus un nevalstiskās organizācijas, kurām ir joprojām vajadzīgs atbalsts, kas tiešām izlītot ne tikai skolās ar skolu reformām, bet reāli darbībā, sabiedrībā tā, lai tie jaunieši vai pieauguši cilvēki nebaidītos prasīt palīdzību, jo tur arī rodas tā lielākā problēma, ka mēs nezinām, pie kā vērsties. Paldies. Vēl kāds komentārs? Runājot tieši par šo te veselību, viens no augstākajiem, tātad, piemēram, HIV inficēšanās rādītājiem Eiropā, tā ir kārtējā pandēmija ar seksuāli transmisīvajām slimībām, kuru mēs vienkārši nevaram apkarot, jo mēs nedarbojamies pietiekami efektīvi par to visu, mēs neesam nopietni, mēs par to nemācam mūsu jauniešiem. Man personīgi pašam palēmējās ar to, ka man sociālo zinības skolotāja pati paņēma pie rokas ārstu, uzaicināja viņu uz mūsu skolu un jauniešiem par šo izstāstīju. Un tas vismaz bija kaut kas, kas ir labākā nekas. Bet nu, ir skaidrs, jā, ka mēs nedaram pietiekam daudz tā labā. Un atgriežoties pie vardarbības, pat ja kāds cilvēks ir pietiekam drosmīgs vērsties un risināt šo problēmu, es gribētu teikt, ka nav garantija, ka viņu vispār uztvers nopietni un viņa situāciju vispār policijā ņems vērā un risinās. Jā, paldies jauniešiem par viedokļiem un vēlreiz tiešām svarīgs atgādinājums, ja jūs saskaraties ar šādām situācijām vai tāds zināt savu draugu lokā, neklusējiet, vērsieties pēc palīdzības. Un liels prieks tiešām, jā, ka jaunieši ir gatavi runāt un viņi ir gatavi runāt vēl par kādu tematu, kas viņus satrauc dienu dienā. Un šķiet, par šo jautājumu viņi runā aizvien vairāk, jā, jo īpaši kopš Covid-pandēmijas sākuma, tagad arī kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā, jaunieši runā par savu mentālo veselību. Pētījumi parāda, ka tikai ceturtā daļa jauniešu Latvijā savu mentālo veselību novērtē kā labu vai ļoti labu. Vairāk nekā 60% atzīst, ka viņi pēdējo nedēļu laikā ir saskārušies ar mentālās veselības problēmām. Līdz ar to jautājums, ko darīsiet, lai jauniešu garīgo veselību un stiprību uzlabotu. Atbildēja laiks līdz pusminūtē un sāksim ar Elizabeti. Pirmkārt, man patīk tie projekti, kas pēc Covid tika uzsākti par to, ka jaunieši ziņo par savu emocionālu stāvokli. Tas arī jāturpina, bet pa lielām, manuprāt, mūsu sabiedrība, viņa nepieņem dažādību, viņa ir diezgan agresīva pret citādāko, un lai jaunieši labi justos, mums ir jāveicina atklāta sabiedrība, mums ir jāveicina tolerance, sarežģīt problēmu viena otra saprašanā, tas ir tas ceļš. Paldies. Kaspar? Jā, ir svarīgi visiem apzināties, ka mentālā veselība tā nav tikai diagnoze. Cilvēkam var būt nopietnas mentālās veselības problēmas arī bez diagnozes. Un tāpēc dažādos līmeņos šīs problēmas ir jārisina. Ja ir diagnoze, protams, ir speciālisti, sociālie darbinieki, psihoterapeiti, psihologi, psihiatri. Savukārt, ja ir mentālās veselības problēmas bez diagnozes, tad, protams, arī skolai un izglītības iestādē ir jānodrošina šī pieejamība. Mūsu jaunieši saskarās ar ļoti sarežģītu pieejamību, piemēram, psihoterapijas pakalpojumiem. Viņi ir dārgi, rindas ir garas, īpaši reģionos. Savukārt, tie projekti, kur sadarbojās nevalstiskais sektors un ministrijas, ir ļoti birokrātiski. Artur, to?
Šī ir bijusi mūsu prioritāte jau līdz šim. Šajā gadā ir atvēlēta 7 miljoni eiro papildus psiholoģiskiem atbalstam līdz 10 bezmaksas stundām, taču mēs redzam, ka ir jāiet tālāk, un mums ir trīs konkrēti punkti, kas ir mūsu programmā jauniešiem. Pirmā, tā ir bezmaksas psiholoģiskā palīdzība līdz 50 bezmaksas stundām katram jaunietim vecumā no 13 līdz 25 gadiem. Otrkārt, psihologu drīkst atmeklēt no 14 gadu vecuma bez vecāku atļaujas, un treškārt, katrā skolā ir jābūt psihologam. Paldies. Un Amil? Nu, pirmam kārtam daudz kas atkarīgs no valdības uz doto brīdi. Ja? Jo valdība, es uzskatu tā, ka viņi šobrīd tirgo naidu. Ja? Ar to mums nav noslēpums, ka mūsu sabiedrība ir divkopienu. Ja? Un mums pirmam kārtam jāsaliedē tautu, lai te būtu miers, lai nebūtu nekāda naida vienam pret otru. Ja? Un, kad būs normāli cilvēciski apstākļi, tad arī nekādas mentālas veselības problēmas arī nebūs. Viņi samazināsies jebkurā gadījumā. Nu, un es esmu trīs bērnu tēvs. Paldies jums. Pārējo kandidātu viedokli jau tūlīt arī uzzināsim, bet tagad gan ieskats, kā savu mentālo veselību novērtē paši jaunieši. Vai jūsu draugu un paziņu lokā ir cilvēki, kas ir saskārušies ar mentālās veselības problēmām? Jā, daudzi. Jā, man tas būtu retums, ja nebūtu kāds. Protams, ir ļoti smagi visiem, tajā ziņā ļoti smagi, man pašai arī ir bijušas problēmas ar to. Un, jā, tas arī ietekmē, arī, protams, darba iespējas, mācību iespējas, bet mentāls problēmas tas ir ļoti, ļoti tagad, nu, es negribu pateikt populāri, bet cilvēki vairāk par to atvērti. Jauniešiem tas notiek pirmkārt, ka ir pārdegšana, otrkārt, ka ir spiediens no, varbūt, sabiedrības par kādām lietām. Kā jūs vērtējat valsts atbalstu mentālās veselības jomā Latvijā? Psihologa pakalpojumi ir ļoti dārgi. Jā, ir saraksts, ir garas rindas. Es esmu viņu meklējusi, es centusies izburties cauri visām valsts mājaslapām, kur par to kaut kas tiek aprakstīts. Tas process, manuprāt, nav tik vienkārši, kā tam vajadzētu būt, lai tas efektīvi strādā, ņemot vērā tieši to specifiku, ka šī ir lieta, kam pieteiktos cilvēki, kam jau varētu būt kaut kādas grūtības to izdarīt. Man ir bijis tā, ka vienu brīdi man bija atbalsts, bet tik tā, ka man pat tā, kad palīdzēja, man teica, nevienam no sērijas par to nestāsti. Savādāk domās, ka tu esi traks cilvēks pat par vienkāršām lietām. Nav runa, ka man tur ir pavisam bēdīgi, bet es, cik es zinu, ļoti švaki. Bet varbūt es arī neesmu pieteikami meklējusi, bet no viens puses man arī bail meklēt. Un arī ieteikt citiem. No citu pieredzes nav baigi daudz. Nav baigi daudz iespēju. Kā jūs vērtējat psiholoģisko atbalstu skolās? Un kāda ir jūsu pieredze? Mums bija psihologs. Vai viņš bija vai nebija, nejutu. Pēc manas pieredzes nav pilnīgi nekādas atbalstu skolā. Sociālais pedagogs tikai staigāja pa gaitiņiem un tas arī viss. Tas ir skolā, pirmkārt, nav tā sajūta, ka patiesi var būt patiesi pateikt visu. Vai tāprāt šī ir problēma, kas būtu jārisina valstiskā līmenī? Noteikti. Skatoties to, cik liela daļa jauniešu saskars ar mentālās veselības problēmām, es domāju, ka noteikti būtu jārisina šī problēma, jā. Vai tev ir mentālās veselības problēmas? Psihologs ir par dārgu un valsts atbalstu tu nevar dabūt? Mums ir risinājums. Piedāvājam akmeni. Depresija? Paliec to zem akmens. Trauksme? Zem akmens. Bērnības traumas? Šauj zem akmens. Ja tu nespēji tikt ar kaut ko galā, ignorē to, un tas vairs neeksistēs. Doktor, mana māte ir alkoholiķa, un tāpēc man ir grūti izpaust savas sajūtas. Un man arī ir bail ļaut maniem draugiem izklaidēties, jo šķiet, ka atkārtosies mans mātes stāsts. Uf, tas ir smagi. Pašauj to zem akmens! Akmens. Tikai 19,99 mēnesī. Es esmu doktors Valdis Akmens. Mana māte bija Akmens. Pasūta akmeni jau tagad un dāvinā saņem paku ar motivējošām kartītēm tādām kā. Vienkārši saņemies. Nav jau tik slikti. Un nestāst nevienam. Cilvēki domās, ka tu esi traks. Liku bēdu zem akmeņa, pārīgāju dziedādām. Liku bēdu zem akmeņa, pārīgāju dziedādām.
un no tādas smaida epizodes tomēr atpakaļ pie risinājumiem, ko darīsiet, lai jauniešu mentālo veselību un tās stiprību uzlabotu. Tātad laiks atbildēja līdz pusminūtei Didzi. Es apzinos, ka tā ir milzīga problēma. Manuprāt, Covid laiks īpaši viņu pastiprināja. Ja, manuprāt, mēs neesam no viņa ārā izgājuši, bet ja es tagad teikšu, ka man tur ir kabatā programma, kas ir viss jādara, es melošu, man nav ļoti skaidru risinājumu. Ko es varu apsolīt, kad mūsu partijas domnīcā izglītības un veselības es šo pajautāšu, bet šobrīd tas būs viss no manis. Paldies par godīgumu, Viktor. Nu jā, nu, es domāju, ka es varu tikai pievienoties kolēģu paustiem priekšlikumiem. Es domāju, neviens no viņiem nav slikts. Es domāju, ka Saeimā būs ļoti liela vienprātība. Galvenais tam visam atrast pietiekošu finansējumu. Bet tas, kas būtu jāatcerās, ir šī COVID-19 pārvaldība, ka mēs tomēr pārliek šos jauniešus iesprostojām savās mājās un likām viņam dzīvot četrās sienās. Te jāsaprot, šobrīd energokrīzes laikā tas nedrīkst atkārtoties. Mani satrauc Latvijas universitātes paziņas par to, ka mācības būs attālināta. Mums jādomā to, kā jaunieši tomēr var nākt kopā un lai šī spriedze mazinātos. Paldies, Artur. Jā, nu pirmkārt jāizskauž mobings skolās, otrkārt ir jāveido vairāk šīs telpas, kur tīkloties pēc tam, kad mācības ir beigušās. Un treškārt noteikti vairāk jāiesaista pašas ģimenes un bērnu vecāku, bet reflektējot to, ko kolēģis teica par to, ka mēs esam divkopienu valsts, es teiktu, ka tā arī savā ziņā ir naida runa, jo mēs dzīvojam Eiropā, divkopienu valsts beidzās pirms 30 gadiem, un šeit ir latvieši kā pamatnācija un daudz dažādas mazākuma tautības, kuras nevajag paslaucīt zem nosaukumu krievvalodīgie. Un Dāvs Mārtiņš. Skaidrs, ka tā ir milzīga problēma, ko tikai Covid paspilgtināja, un es domāju, tās reālās Covid laika atstātās sakas mēs vēl tikai redzēsim nākamajos gados. Un ir īpaši šobrīd jauniešiem dzīvojot šajā milzīgajā informācijas laikmetā, kur tev katru dienu tu visu laiku esi sasniedzams, tu uzziņ jaunas ziņas, ar ko iepriekšējās paudzes varbūt tik ļoti nesaskārās, tad tai skolai vajadzētu būt tajā vietē, kur viņš jūtas droši un kur viņš var runāt. Un šobrīd tā problēma tāda, ka skolās nav šī psiholoģiskā palīdzība gandrīz nevienā pieejama. Ļoti maz skolas, kur tas ir iespējams, un tieši tāpēc ir jāsāk ar skolām un psihologiem tur. Paldies kandidātiem par viedokļiem, bet vai jaunieši dzirdēja kādus risinājumus, idejas, kas viņus uzrunā? Tūlīt uzzināsim. Kristiāna Roja. Jā, interesanti bija dzirdēt, ka mentālās veselības problēmas atnāca tikai ar Covid kopā. Pirms tam laikam nebija. Nē. Es mācījos skolā, kad nebija Covid. Arī man bija tāda sajūta, kas iekritis bedrē. Es domāju, ka es vēršos pēc palīdzības pie sociālā pedagoga. Es, diemžēl, iekritu vēl lielākā bedrē. Sociālās pedagogas laikam man nesaprat un lika man atgriezties skolā ar ārsta papīriņu, ka man viss ir kārtībā un es neesmu traks. Kaut kā tā man gāja. Nebija forši, bet es domāju, nu, ja nopietni, viens šāds gadījums man jauniešu vecumā uz mūžu varētu atstāt tādu traumu, ka nevajag runāt par savām problēmām, bet varbūt tiešām kādam ir labāk. Es gribu minēt to, ka viens no faktoriem, kāpēc jaunieši arī nemeklē palīdzību, ir tas, ka viņi neuzticās šīm te atbalsta personām. Piemēram, reģionos mēs saskaramies ar to, kad jaunieci iet pie šie te speciālisti un meklē palīdzību, bet pēc tam viņš baidās no šīs informācijas noplūdes un viņš pazaudē kaut kādu anonimitāti. Viņš dzird no citiem skolotājiem kaut kādas piezīmes par viņu ģimeni, ko viņš ir teicis tikai šim te attiecīgajiem speciālistam. Un vēl viena problēma ir tas, ka reģionos, kuros nav šīs te noteiktais skolnieku skaits, viņiem nepienākās šī te psihologa kvota. Un tas, manuprāt, ir tās būtiskākās problēmas. Ja pat ir nodrošināts šīs te bezmaksas sesijas, pie viņām tikt ir diezgan grūti. Var nākties gaidīt rindā pat aptuveni gadu. Vēl viens iemesls, kāpēc kā jaunieši nejūtas droši, lai runās skolās, ir tas, ka ar mentāliem slimībiem arī nāk stereotipi. Piemēram, tu pateiksi, nu, ka man tur depresijas vien draugiem, tad tur nāks ārā ļoti smagi stereotipi. Un par to arī var aiziet uz apcelšanu. Tāpēc es arī saprotu, kāpēc nerunā par to tik daudz, tas arī var attiekties uz skolas psihologiem. Viņš pasaka, nu, pasmaidi, tas nav tik traki, pat ja tas ir. Es pati esmu redzējusi, kā mani draugi cenšas iegūt palīdzību un rindā sanāk gaidīt kādus 4 mēnešus, kas jaunietim ar mentālās veselības problēmām ir ārkārtīgi ilgs laiks, taču par pozitīvo pati pagājušo gadu biju kādu laiku skolas psihologa mentoringā, un tas tiešām man daudz palīdzēja, tur bija sniegti rīki, kas man šobrīd pat palīdz, tādēļ labs skolas psihologs ir milzīga vērtība jaunieša ikdienai.
Paldies Kristiānai un Rojam. Paldies arī jauniešiem. Iezīmēja ļoti daudz dažādas virzienas, kuros noteikti jums, ja būsiet nākamajā saimā, būs jādomā. Un viens no jautājumiem, kurš arī ir ļoti aktuāls jauniešiem, aktualizējies tieši beidzamajā laikā, patiesībā kopš viena konkrēta datuma, šā gada 24. februāra un Krievijas iebrukuma Ukrainā. Šobrīd valdība jau ir lēmusi par valsts aizsardzības dienestu ieviešanu, par to vēl būs jālem saimai. Un tas, ko tas parāds, tātad pienākums dienēt būs vīriešiem vecumā no 18 līdz 27 gadiem. Sievietēm dienests būs brīvprātīgs. Pirmajā gadā plānots iesaukt 1250 jauniešus, bet no 2028. Gada katru gadu jau 7,5 tūkstoši. Un līdz ar to jautājums, vai jūs atbalstāt valsts aizsardzības dienesta izveidošanu un kas šajā dienestā būtu jāiesauc? Atbildēja laiks līdz pusminūtei. Artūri, sāksim ar jums. Jā, Nacionāla apvienība ir šo modelu rosinājusi jau no 2017. Gada. Mēs uzskatām, ka šobrīd var arī mūsdienīgi atmetot stereotipus, īstenot šo te valsts aizsardzības dienestu, vīriešiem obligāti sievietēm pēc brīvprātības un Un es domāju, ka mums ir jāiet uz to, ka mums ir ne tikai tiesības, bet arī pienākums, un jaunieši nav bērni. Un ja mēs gribam šīs tiesības kā pieaugušajiem, tad arī pienākumam jābūt līdzīgam, ka kopējās intereses ir svarīgāks par individuālajām. Paldies, Dēl Mārtiņ. Skaidrs, ka valsts aizsardzības dienas tas ir vajadzīgs, bet vēl slēpjas detaļās ir pie šī te konkrētajā šobrīd sagatavotā piedāvājuma ir vēl jāstrādā. Jāsaprot vispār arī mūsu armijas kapacitāte, vai mūsu instruktori gatavi apmācīt šos jauniešus, vai mums pietiek kazarmās gultas vietas. Pats šogad izgāja rezerves karavīru apmācību kursu. Skaidrs, ka mūsu armija ir NATO armija, viņa ir moderna, un ja kādam jaunietim ir stereotipi par to, ka tur ir tāds padomju armijas garš, tas ir nepareizi, bet, kā es teicu, vēl jāstrādā pie detaļām šim piedāvājumam. Paldies, Elizabete. Par obligātu iesaukumu mēs uz šo brīdi esam pret. Mēs uzskatām, ka aizsardzības dienestam jābūt brīvprātīgām, kamēr mums nav pietiekami tas izdiskutēts ar pašiem jauniešiem, lai ņemtu vērā gan viņu intereses, viņu dzīves redzējumu, gan arī parādīt, ko valsts arī dot pretī, kādēļ viņiem nevis jāmēģina aizbraukt prom no Latvijas, bet tieši palikt un arī būt gatavam arī dienēt. Tāpēc tas jāatliek. Paldies, un Kaspars. Jā, aizsardzības dienesta progresīvie noteikti atbalsta, tai skaitā ar obligāto komponenti, bet ir svarīgi, ka šī dienesta priekšplānā ir motivēts jaunietis. Tas faktiski ir mūsu drošības, ilgtermiņa drošības pīlārs. Un tāpēc progresīvie iestājās pret to, ka šī dienesta saturu nodefinē no jauniešu realitātes atrauti, dzīves nogurdināti pusmūžu politiķi. Es Stokholmas universitātē studējot sastapos ar daudziem saviem kursbiedriem, kas Zviedrijā bija izgājuši šo dienestu. Visi no viņiem viņi bija gājuši brīvprātīgi ar ļoti interesantu saturu, kas palīdz arī viņu nākotnes profesionālā attīstībā. Paldies, es pieļauju jums jau būtu ko atbildēt, bet tas pēc brīža, jo mēs šajā brīdī ieskatīsimies, ko tad par valsts aizsardzības dienestu ieviešanu domā un saka paši jaunieši un vēl kādu piezīmi. Redzēsiet, ko par to arī sapņo Rojas. Kas tavuprāt ir tā viena primārā lieta, kas Latvijā valstiskā līmenī būtu jārisina pirmā? Noteikti drošība. Vai jūs atbalstat obligāto militāro dienestu? Jā! Jā. Nē? Sarežģīts jautājums. Gan jā, gan nē. Godīgi sakot, es pats negribētu iet. Ja cilvēki cieši no mobinga šajā vidē, kas ir ļoti, ļoti liels risks, es to neatbalstu. Es laikam sliecos vairāk uz jā, bet nu, tas ir tāds sāpīgs temats, jo tas skar arī tādā ziņā tad manu ģimenes loku, jo man arī ir mazāks brālis. Ja mēs to ieviešam un tiešām ar visiem šiem te tādiem labiem nosacījumiem un garantijām un nevis ko minimālu algu un nevis apbaidam, bet tiešām to parādu kā tādu lielisku iespēju, tad jā. Oh, mēs par šito esam runājuši tik daudz ar saviem kursbiedriem. Domas dalās, bet laikam tomēr esmu par obligāto militāro dienestu. Gribas bišķiņ pat traudāt, nu, kā tu sēdi un tu zini, ka tu vienkārši var ienāk mājās pateikt, nu, tagad ej, Es esmu noteikti kategoriski pret. Vai arī sievietēm būtu jādien? Nē, nu, protams, ja jau mēs gribam līdztiesību, tad ir līdztiesība. Es uzskatu, ka nē, jo kādam ir arī jāpaliek mājās ar bērniem. Hell yeah! Sievietēm es noteikti tā kā uzskatīt, ka nav jāiet. Es domāju, ka jā, jo
cilvēki tomēr mēs, nu jau tā, ka sievietes ir pavisam mājas. Vai tu atbalsti obligātu valsts aizsardzības dienas? Es negribu to padarīt problemāku, bet es gribētu, lai to padarītu populārāku. Lai aicinātu un paskaidrot, kāpēc vajag, un jā, lai viņi paši varētu brīvprātīgi pieņemt lēmumu ar smaidu sejā, es siešu un jā, viss būs forši. Mīļās dāmas, esat sveicināts manā bataljonā. Te jums nebūs nekāda pastaiga rožu dārza. Katru dienu jums būs jāatceļas ne agrāk par 12 dienā, un gulētiešanas laiks ir 4 naktī. Un mīļās, kas jums ir kājās? Ar tādiem apaviem jūs manā bataljonā tālu netiksiet. Nē, tas nekam neder. Jums būs jāvelk šis un šis. Sāksim apmācības. Jums būs jāmāk 1 minūtes laikā izjaut un salikt automātiskais pišķiks, jāizrok tranšejas un jāsliek perfekts acu grims. Kuru no jums māk likt acēnas? Ok, mēs sāksim no nulas. Vogue, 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 Vogue. Vogue, mīļā, tu dzenā mušas vai satiksmi regulē, ir jādejo. Vogue, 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 Vogue. Kas tā par skaņu? Mums kāds uzbrūk. Nē, mīļā, nomienies, ir tikai mani basi. Pirmo reizi tehno dzirdu. Jā, nu piedod Raju sapņus, atstāsim Rajam, atgriežamies pie valsts aizsardzības dienas tāda, kā to plāno politiķi. Un tāda jautājums, vai jūs atbalstāt aizsardzības dienestu izveidošanu un kas šajā dienestā būtu jāiesauc? Laiks atbildēja līdz pusminūtē, Artūrs Toms. Kamēr Putins ar savu kliķi būs pie varas, tikmēr augsti nedrošības riski Latvijā un pie mūsu kaimiņiem saglabāsies. Līdz ar to vislabākais veids, kā atturēt agresoru, ir būt gataviem. Tādēļ, protams, mēs atbalstam premjera amata kandidāta Arti Pabrika piedāvāto valsts aizsardzības dienestu, kas palīdzēs izvēlēties starp 4 dažādiem veidiem, kā dienēt, un tas iedos arī papildus prasmes, ne tikai aizsardzības, kas ir nepieciešams jauniešiem dzīvē. Paldies. Kāds ir jūsu viedoklis, Samuel? Nu, uz doto brīdi mēs uzskatām, ka obligātais militārais dienests nav nepieciešams Latvijai. Jā, līdz tāpēc, ka mēs esam NATO dalībnieki, mēs katru gadu maksājam 2% no IKP. Saskaņā ar līgumu starp NATO un Latvijai, viņi nodrošinā mums teritoriālo integritāti un nodrošinā mums arī drošību. Jā. Līdz ar to es uzskatu, ka tērēt naudu, vēl investēt uz aizsardzību, pie tam arī veidojot kaut ko vājāko nekā NATO, es uzskatu, ka tas nav nepieciešams vispārībā. Kāds ir jūsu viedoklis, Tīģi? Manuprāt, galvenais, ko nedrīkst kara laikā darīt, mēs esam kara apstākļos, faktiski ir nemētāties ja, no vieniem lēmumiem uz otriem, pieturēties pie stratēģijas, kas tika izveidotas šādu karu sagaidot. Ja. Un, ja mēs atveram valsts aizsardzības stratēģiju, ko apstiprinājis Saim, tu joprojām stāv rakstīts, ka militārā jeb aizsardzības mācības skolā tiek uzskatīta par efektīvāku obligāto militāro dienestu. Aizsardzības mācības skolā mēs paredzējām ieviest 24. Gadā. Ieviešam vērtiem rezultātus, ja nepieciešams, papildinam ar tālākiem soļiem. Paldies, un Viktor. Jāturpina aizsardzības mācības ieviešana skolā, piemēram, Jelgavā ir tikai viena skola, un tāpat jau šogad jau sāk mācīt aizsardzības mācību pilnībā visā pilsētā. Būs ir viena cita pašvaldība, kur tas jau notiek. Par obligāto militāro dienestu mūs ieskatā mums jābūt moderniem un kopā ar jauniešiem jāizdomā, kāds būs visefektīvākais veids, jo mēs saprotam to, ka cilvēks mācoties fiziku, ķīmiju vai medicīnu arī var ļoti labi palīdzēt Latvijas valstī stiprināt tās aizsardzību. Un ja tas ir komplekss, tad mēs to varam izskatīt. Tāds lūk kandidātu viedoklis, bet ko domā paši jaunieši, kas šodien ir pie mums šeit studijā. Pirmām kārtām jau Roju un Kristiāna iesiet armijā. Nu, ņemot vērā, ka kaimiņos notiek karš, obligātais militārais dienas ir svarīgs. Un jā, mēs viennozīmīgi mīlam šo valsti un noteikti iesaistītos šajā dienestā. Un arī, kas varbūt labāks ballīšu triks, ja tu minūtes laikā māki izjaukt un salikt automātu. Jaunieši,
Es pa pusē piekrītu obligātajam dienestam, jo tāpēc, ka kā mēs veiksim procedūru ar lojalitāti, ja ievieš cilvēkus, jauniešus, kuri īsti nav lojāli valstī, kā mēs to paveiksim, kādas procedūras jūs veiksiet, lai to īstenot? Mans tāds vairāk ir punkts, pa kas man uzdzen šaubas par visu šo izstrādāto sistēmu, ir tieši tas, ka mēs pielīdzinām obligāto militāro dienestu profesionālajā armijā, dienestam zemesardzē 5 gadu vai cik tur tas norādītais termiņš bija ietverā. Šeit ir jāsaprot, ka tas ir pilnīgi divas dažādas lietas, un cilvēks, kurš ies uz 20 dienas gadā zemesardzē, neatnāks ar tādu pašu apmācības kvalitāti, ar tādu pašu izpratni par visu to, kā cilvēks, kurš tajā pavadīs 11 mēnešus. Tātad es sākšu pozitīvo. Es konceptuāli atbalstu obligāto militāro dienestu un doma, ka būtu 4 dažādas izvēles opcijas, manuprāt, arī ir laba ideja. Bet es neuzskatu, ka ar tādām atsaukšanām no ārzemēm un dažāda cita veida sankcijām, kā piemēram bija minēts lasīja par pasu neizdošanu līdz noteiktam vecumam tur bija, es neuzskatu, ka tam mēs veicinātu to prestižu armijai un to moderno Eiropas armijas sajūtu. Paldies. Es labprāt atbildētu. Jā, paldies. Jauniešiem tūlīt būs jums iespēja arī šajā jautājumā gan uz viņu replikām atbildēt, gan arī es nedaudz papildināšu tiešām šo jautājumu, jo tas, ko mēs arī dzirdējām video viedokļos, jauniešu viedokļi dalās, viņi gaida vēl papildus argumentus, ir tādi, kur ir ar konkrētu nostāju, bet kā viņus pārliecināt, ja jā, par šī dienesta nepieciešamību un otrs, kas ir jautājums Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš ir paudzis, ka šī dienesta pilnīgai iedzīvināšanai būs nepieciešami ap 800 miljoniem eiro, tad uz kā rēķini, vai ne? Kliedējiet mītus, kā vien varat, ja vien atbalstat, vai uz ko vēlaties norādīt. Sāksim ar jums. Ja, es domāju, aizsardzība šobrīd ir pēdējais, uz ko mēs drīkstam taupīt, tā kā, ja tas maksās tos līdzekļus, tad tie līdzekļi ir jāatrod. Atbildot uz to jautājumu, kā tos nelojālos, teiksim, riskus izslēgt, tad, nu, pirmkārt, arī šobrīd stājoties zemesardzē, tad ir drošības iestāžu pārbauda, kur pārbauda katru personu. Otrkārt, lieliski darbojas arī zemesardzē paškontrola. Tu nevar noslēpties, ja tu domā citādi agri vai vēl tāži, kā izlīdīs. Un treškārt, tā ir labākā skola. Zemesardzē izskolo kārtīgu Latvijas patriotu, un es domāju, jūs arī dāmas pašas būšat lielākās ieguvējas no stipriem nobriedušiem vīriešiem. Paldies par viedoklī. Kā pārliecināt jauniešus? Viena pareiza atbilde šo jautājumu visticamāk nav. Ļoti daudz, kas, protams, ir atkarīgs arī no pašiem jauniešiem, kā šie jaunieši ir audzināti, bet, kā jau kolēģis minēja, pirmkārt, jā, ir šī pārbauda par pagātni, par to, kā ko cilvēks ir pirms tam darījis, bet manuprāt, tas būtiskākais ir tas, ka tajā brīdī, kad tu tur nonāc, tur satiekas tik daudz dažādi cilvēki, gan, piemēram, manā kursā bija 18 gadus vecs vidusskolniece un 40 gadus vecs 3 bērnu māmu, un viss vienotas viens mērķis, un tajā brīdī, kad tu tur esi, tā arī tu saproti, ka tu esi pareizajā vietā. Paldies, Elizabete. Es, kā es teicu, es esmu par brīvprātības principu, un ja tik labi stāsta tagad mani kolēģi, tur ir tik labi, tik tiešām ir jāiet uz brīvprātīgu, to visu labi izskaidrot, nevis ar to sodišanu pasas nedosim, tur no ārzemes dabūsim, aizlieksim, sodiesim un tā tālāk. Ne, tik tiešām ir jāsāk pārliecināt, kamēr tas konsens nav, mēs paliekam pie esošas situācijas, pie aizsardzības mācības un tādām lietām. Paldies, Kasper. Es esmu vadījis liels uzņēmums, liels komandas. Es ticu pozitīvajai motivācijai. Mūsu jaunieši ir ļoti patriotiski. Viņiem nav jāiet armijā, lai viņi kļūtu patriotiski. Viņi jau ir patriotiski. Tāpēc mums ir svarīgi, lai mēs iededzinām jauniešu acis par profesionālu viņu prasmes veicinošu dienestu. Liekam iekšā kiberdrošību, inženierzinātnes, civilo aizsardzību, pirmās palīdzības zināšanas, nodrošinam studiju kredītus tiem, kas iet dienestā, nodrošinam mājokļa kredītu garantijas. Un tad jaunietis būs motivēts iet un ar savu patriotismu apgūt šīs svarīgās prasmes. Ko atbildēsiet? Ka
Krievijas karš Ukrainā ir radikāli mainījis šo drošības arhitektūru, kāda ir Eiropā, un mums ir vajadzīga pavisam cita pieeja. Līdz ar to valsts aizsardzības dienas to nodrošinās, un man ir prieks dzirdēt, ka jaunieši kopumā arī pozitīvi izsakās par to, ka tas ir vajadzīgs. Skaidrs, ka likumprojekta izstrādes laikā, kā tas vienmēr ir bijis, mēs diskutēsim par to, kā šo sistēmu labāk uzlabot, bet kā jau es minēju, no šiem četriem izvēlētajiem virzieniem, kurus varēs jaunieši izvēlēties, gan dienests, gan zemesardze, gan augstskola apmācība varēs izvēsties, lai atrastu sev labāk. Paldies. Vai šie argumenti jūs pārliecināja? Es vēlreiz atkārtošu, ka mēs esam NATO dalībnieki, un mēs uz doto brīdi šajā posmā mēs nevaram atļauties vairāki simti miljoni atkal veltīt uz to visu. Jo mums Latvijā šobrīd ir nozeres, kuras jānokārto pirmām kārtām. Jā, tā ir izglītība, veselība, iekšlietu ministrija un tā tālāk. Un pie tam arī liela problēma ar emigrāciju. Jaunieši brauc prom no Latvijas. Jā, un pie tam arī esošos jauniešus sūtītiem, teiksim, kaut kur uz karu arī. Paldies, jūs iedokas. Ja Somijā par valsti gatavu karot aptuveni 90% cilvēki ņemt rokās ieroču, mums tas procents ir kaut kāda 20-25%. Tāpēc es uzskatu, ka pirmais, kas jāizdara, kas jau sen nolemts, ieviešam šo aizsardzības mācību un sākam ar to, ka skaidrojam jauniešiem, kāpēc par savu valsti vispār ir jākaro. Ja. Tad tie soļi tālāk būs vienkārši. Ja. Tad arī mums ir zemesardze, mums nav obligāti vajadzīgi, mums varētu būt obligāti zemesardze skolu beidzot. Paldies, un visbeidzot, Viktor. Jā, pēc Leonīda Kalniņa teiktā minimālā summa, kas nepieciešama, ir 120 miljoni gadā. 800 tas, lai pilnībā ievies tik gadu. Un to dar paturēt prātā. Un tāpēc mēs skatāmies, piekrītam tam, ka šī skolā šī mācība jāievieš pilnībā. Un ja mēs ejam uz obligāto, tad jāsaprot to, ka mēs ar šiem 120 miljoniem varam arī parisināt problēmas, piemēram, veselības jomā, apmācot medicīnu ar militāro ievirzi un tādējādi risinot varbūt mediķu trūkumu reģionos, par ko mēs arī šodien runājam. Paldies kandidātiem par viedokļiem. Dodamies strauji tālāk pie nākamā temata. Un tas saistīts ar jauniešiem, kuri no Latvijas aizdodas. Vecumā līdz 30 gadiem pēdējos 4 gados no Latvijas projām ir aizdevušies vairāk nekā 26 tūkstoši jauniešu. Tā ņemot, tā ir viena Rēzeknes pilsēta vai viss Talsu un novads. Tagad uzreiz ir jāpiebilst, arī Latvija atgriezušies aptuveni 16 tūkstoši, un tā bilance joprojām ar ļoti lielu mīnusa zīmi tomēr ir par labu tiem, kuri aizdodas prom. Līdz ar to jautājums jums, ko darīsiet, lai panāktu, ka jaunieši pirmām kārtām nepamet Latviju, bet ja arī to dara, tad vēlāk tomēr atgriežas Latvijā. Laiks atbildēja līdz pusminūtei, un Davi Mārtiņš, šajā reizē ar jums sāksim. Skaidrs, ka tā ir tendence, un arī man daudzi paziņas un draugi ir devušies, protams, tieši pēdējo gadu laikā, bet, manuprāt, tas risinājums ir pirmkārt celt augstskolu kvalitāti, augstskolu līmeni tieši Latvijā, vairāk ieguldīt zinātnē. Arī mūsu programmā ir minēts, ka tuvāko 4 gadu laikā vismaz divām augstskolām jābūt top 500. Tāpat tās iespējams, varbūt tas nav pats sliktākais, ka jaunieši dodas uz ārzemēm, bet viņi ir jāpiesaista atpakaļ. Varbūt mums jāapmaksā mūsu labākajiem jauniešiem mācības labās universitātēs, bet pēc tam ar nosacījumu, ka viņi varbūt pēc tam kādu laiku strādā valsts sektorā. Paldies, Elizabete. Pirmkārt, ir jāveicina atklāta sabiedrība. Jābūt atklātiem dažādībai, tā skaita pret migrāciju, un ja citi cilvēki gribēs pie mums būt, viņiem būs šeit ērti, tad arī mūsējiem būs tā lielāka, būs arī lielāka motivācija šeit palikt. Otkārt, augstākā izglītība jāpasniedz arī vairāk svešvalodās, lai šeit mums, kas arī pievilktu šeit studentus, jaunus prātus, un tad... Paldies, Kaspar. Progresīvie piedāvā jaunu industriālo politiku Latvijai, kas liks akcentu uz jaunajām tehnoloģijām, tādām kā virtuālā realitāte, viedējs transports, atjaunīgā enerģētika, viedpilsētu attīstība, koksnes izmantošana būvniecībā. Mēs radīsim šīs augsti tehnoloģiskās labi apmaksātās darba vietas, lai jaunieši, iegūstot izcilu izglītību ārzemēs, būtu motivēti atgriezties. Un vienlaiks mēs šeit veidosim tādu iekļaujošu sabiedrību, ar kādu mūsu studenti, mūsu cilvēki sastopās tur, kur viņi studē. Sabiedrība, kas nevienu nepamet, nelēmē. Paldies, un Artur, Tom.
Pirmkārt, tie ir ieguldījumi izglītībā, un šeit mēs redzam, ka ir nepieciešams uzlabot augstākās izglītības kvalitāti, konsolidējot universitātes, tādā veidā padarot izglītību, kas ir salīdzināma ar pasaules līmeni. Otrām kārtām mēs nozīmīgi ieguldīsim industriālajā politikā, izveidojot vairākus nacionālos industriālos parkus, kas nodrošinās augstu apmaksātas darba vietas tostarp reģionos. Un treškārt, tie ir pieejami, energoefektīvi un lēti mājokļi visā Latvijā. Un tuvākajos gados mēs uzbūvēsim vismaz 40 katrā pašvaldībā. Paldies! Un pirms uzklausām nākamo kandidātu viedokļus, tūlīt pat dzirdēsim jauniešu viedokļus. Ei, kur tu dodies? Es esmu Lutausis, un es tevi apēdīšu. Es esmu Sprīdītis. Neizskatās. Ko tas tagad nozīmē? Es gaidīju, ka tu būsi mazāks. Sprīdītis ir tikai vārds. Tu tiešām domā, ka es būšu burtiski vienu sprīdi karš? Jā. Labi, laid man garām. Es eju laimi meklēt uz ārzemēm. Tu varēsi apēst mani, kad es nākšu atpakaļ. Tu apsoli, ka tu nāks atpakaļ? Jā, es iegūšu pieredzi, zelta daldarīšu un plašāku redzējumu par lietām, un tad es būšu apakaļ. Nu labi. Viņš neatgriezīsies. Viņi nekad neatgriežas. Cik no taviem draugiem, paziņām, klases biedriem, kurš biedriem saistas savu nākotni ar ārzemēm? Tie varētu būt kādi 60%. Gandrīz visi. Lielākā daļa. Viņi aizbrauc ar primāri mācīties, jo tur ir, piemēram, atrod kaut kādu studiju programmu, kas varbūt šeit nav. Un daļa no viņiem tur arī paliek, jo vienkārši atrod tur darbu. Un... Diezgan daudz cilvēku grib tikt no šajienas projām. Diezgan daudzi. No klases biedriem varbūt kaut kādi 5, kad, nu, labi draugiem tā, kad kaut kādi 5-10, tā kā es zinu, kad brauc projām mācās. Un diezgan pārliecināti, ka arī neatgriezīsies. Turkšu to par vilē. Tikko pavadīju savu labāko draudzinu uz ārzemēm. Man liekas, ka tur uz palikšanu ir. Tā kā, sākumā varbūt plānoju atgriezties, bet tagad skatoties, kā viņi tur ir iedzīvojušies, es nedomāju, ka viņi atgriezīsies. Jā, diezgan daudzi. Ja es pats vēlos apgūt zināšanas un tās atnest atpakaļ šeit, lielākā daļa vēlas vienkārši pamest Latviju. Man liekas, ka lielākais apjoms ir vienkārši vēlas prom pavisam. Kā tev šķiet, kas ir galvenie iemesli, kāpēc neatgriežas atpakaļ? Finanses, manuprāt, ir galvenais iemesls. Tas atalgojums ļoti, esmu satikusi ļoti daudz latviešus. Šeit Nīderlandē strādājot, un viņi saka, ka tiešām atalgojums, jo viņi nevēlas par tādu minimālo algu, kas ir Latvijā strādāt, to pašu darbu. Patiesībā daudz no maniem paziņām un arī mani klases biedri plāno pat jau vidusskolā, varbūt iet attālināt, mācīties un strādāt ārzemēs, jo tas pagaidām viņiem liekas kā vispieejamākais naudas nopelnīšanas veids. Labi, manā draugu lokā ir cilvēki, kas tā kā ir pārstāv LGBTQ kopienu, līdz ar to viņiem arī, protams, nu, tas ir cilvēcis, ka tu paliec vietā, nu, kurā tu labi un droši jūties, un tā nav jābaidās vai, nu, jāuztraucās par tādām vienkāršām lietām. Kā jums liekas, kā mēs varētu veicināt, lai jaunieši atgrieztos atpakaļ Latvijā? Es tiešām nezinu. Jā, bet kā, lai situācija nekrāsot tikai tik melnās krāsās, kā jau iepriekš arī sacīju, tad jā, ir liela daļa jauniešu, kas aizbrauc no Latvijas, bet ir tomēr arī gana liela daļa, kas Latvijā atgriežas, bet tas jautājums kandidātiem, ko darīsiet, lai panāktu, ka jaunieši pirmām kārtām nepamet Latviju, bet jā, arī to dara, pēc tam tomēr atgrieztos Latvijā. Amel, jūs viedoklis. Nu, pirmām kārtām jaunieši brauc prom no Latvijas tikai dēļ ienākumiem. Tas nav noslēpums. Ja? Šeit viņi nevar nopelnīt tik daudz, cik viņi vēlās. Ja? Pirmā lieta, kas jānokārto, tas ir mums jānodrošinā labvēlīgi apstākļi šeit Latvijā. Jānodrošinā ar īpašumu ar mājokli jauniešus jaunās ģimenes. Tālāk, augstākā kvalitatīva izglītība jābūt bez maksas. Pie tam arī uzlikt par pienākumu vēl 3 gadi konkrēti nostrādāt šeit Latvijā konkrētajā nozarē. Ja? Un uzsākt ar šo un tad tālāk sētīties.
Paldies, Didzi. Tas, ka jaunieši aizbrauc studēt un arī varbūt pirmo darbu pieredzi iegūt, tas ir super. Es pats esmu studējis un tas ir lieliski. Lai viņi brauktu atpakaļ, viņiem vajag būt tā, lai šeit būtu interesanti, lai viņi varētu piepildīt savu talantu. Ja? Tur ir daudz, ko var darīt, bet viena, man liekas, ja man viena lieta jānosauc, es tā kā uzņēmēju vidas. Ja jaunietim Latvijā atvērt uzņēmumu pašam savu būtu visvienkāršāk, visātrāk startup, kā jebkur citur Eiropā, ja? Tas varētu būt viens ļoti labs stimuls atgriezties šeit. Tas vēl pat daudz ko citu liecināt. Paldies, Viktor. Es pēc savas pieredzes varu teikt, jau 17 gadu vecumā vēl vidusskolā mācoties, es braucu prom no Latvijas, lai pelnītu un lai varētu atļauties dzīvot un samaksāt par savām mācībām tālāk arī universitātē. Un visu skolas laiku es tā arī pavadīju universitātes laiku, katru vasaru atrodoties ārzemēs pelnot naudu. Un iemesli tam bija tādi, bija jāsamaksā par mācībām, un mācības varētu būt bez maksas, un bija jānopelna naudu, un šeit Latvijā jārada apstākļi, lai studenti varētu arī piepelnīties, lai viņiem nebūtu muļķīgas sociālās iemaksas jāmaksā, lai viņi paši sev varētu uzturēt. Paldies, un Artur. Jā, mēs dzirdējām, cik te daži idejām nabadzīgi cilvēki. Es domāju, ka vienīgais veids, kā šobrīd risināt šo situāciju, ir domāt par papildus migrāciju no Krievijas vai no citām valstīm. Brīdī, kad Latvijas jauniešu īpatsvars viens no lielākajiem Eiropā. Tāpēc es pats studēju arī Austrālijā, zinu citus, kas studēja, kuriem ir problēma atgriezties to, ka šeit darba tirgu prasa krievu valodu. Un arī eiropieši, kas šeit studēja, iemācās latviešu valodu, saskarās ar šo problēmu. Tāpēc pirms mēs domājam par ārvalstu migrāciju, mums jāatgriež savu diasporu, savu jauniešu, kas šeit ir, noņemot šo diskrimināciju. Paldies kandidātiem par viedokļiem. Un tagad Roja un Kristiāna vārds jums. Es esmu izsisti nedaudz no sliedēm, jo es dzirdēju vienu jautājumu, bet es dzirdēju kaut kādas citas atbildes, un es nesapratu īsti grūti, smagi. Vilciens kaut kur aizbrauc. No sliedēm, priem nost. Varbūt kāds komentārs jums saistībā ar šo tēmu? Tā mana lielākā sāpe ir saistīta ar tām saucamajām entry tipa darba vietām, kur principā visdrīzāk pēc augstākās izglītības apgūšanas ar mazu vai varbūt neesošu praksi dodies strādāt, no es saredzu milzīgu iztrūkumu Latvijā. Vai tie ir darbi, kur tev prasa milzīgu pieredzi, vai arī tev ir jāiet studiju laikos praksē, pa kur tev vienkārši nemaksās? Kāpēc man to darīt? Protams, rodas iespējas, ka nav vispār nekādas izpratnes par to, kāda ir jauniešu dzīve. Bet neskaitot to, jā, varbūt tā tad ir jāsaprot, ka vienīgais iemesls, kāpēc jaunieši izceļo, nav tikai naudas dēļ. Otrkārt, pirms mēs veidojam kaut kādu startup uzņēmumus, varbūt mums vajadzētu paskatīties uz to, ka mūsu valsts, kur ir mūsu jaunieši, nav tāda, kur viņi tiek diskriminēti un pakļaut jebkādu veidu nevienlīdzībām. Un varbūt tas būtu diezgan labs sākums arī turpmākai attīstībai. Tas viss. Tolīt pat dosimies uz mūsu nākamo šī raidījumu, šo 16+ platformas jauniešu debašu izvēlēs nākotni sadaļu, kur es zinu, ka mūsu kolēģiem ne televīzijas mājā, bet radio ēkā ir tāds visai iecienīts brīdis, kuru tāds, zinām, auditorijas daļa gaida ar ļoti lielu nepacietību, un viņi saucās brīvais mikrofons. Tāds būs arī mums, jo jau tolīt pat jauniešiem būs iespēja izvaicāt kandidātus. Jau? Tagad jā. Labi, brīvais mikrofons jaunieši. Bet ne karaoke. Jā. Jā, lai gan šis jautājums var tikt atiecināts vairākiem cilvēkiem, tomēr pašā sākumā es uzreiz uzķēru to, kas saskaņas pārstāve ir cilvēktiesība pārstāve, un es vēlējos uzreiz uzdot jautājumu par CSL. Kāpēc pēdējā lasījumā saskaņā izvēlējies nebalsot un noraut kvorumu? Jā, jautājums saskaņai Nacionālajai apvienībai ZZS un Didzim Šmitam, jo nemaldos, arī nebalsoja. Jā, kopumā saskaņas pozīcija ir par to, ka civila savienības likums ir jāpieņem, bet viņš ir arī pilnveidojams. Uz to balsošanas brīdi bija tik daudz to pretrunu sakramējušies, ka... Partija pieņēma lēmumu, ka šis jautājums ir jāatliek uz nākamo saimu, bet nākamajā saimā apņemamies turpināt. Labi, jautājums bija arī nacionālās apvienības. Lai likums tiktu pieņemts. Jā, Nacionālās apvienības pozīcija ir bijis skaidra. Es domāju, ka arī jautājumu uzdevējs zina atbildi. Un mēs neatbalstam šīs te izmaiņas un domājam, ka tas nenozīmē, ka mēs neskatām kaut kādas iespējamas juridiskas uzlabojumus, bet neuzskatām, ka šis būtu pareizākais veids.
Zaļo un zemnieku savienība. Es domāju, šī likumprojekta virzība spilgti parādīja valdības nespēju pieņemt lēmumus. Un mēs šajā gadījumā palīdzējām parādīt to, cik šī valdība rīcība nespējīga, nespējot izpildīt satversmes tiesas lēmumu. Mēs esam gatavi par to diskutēt. Protams, jūs zināt mūsu partijas pozīciju. Mēs tādā redakcijā, kā šobrīd tas ir, mēs viņu arī neatbalstam, bet esam gatavi tālākām diskusijām. Arī mūsu premjera amata kandidāts Aivars Lembergs teica, ka viņš pazīst divas burvīgas lesbietes, un viņš ir gatavs diskutēt par jautājumiem, lai palīdzētu sakārtot viņu tiesiskās attiecības. Jautājums bija arī apvienotiem sarakstiem. Man konkrēti. Jā. Šajā saimā es biju kā Didžs Šmits, brīvais deputāts. Jā. Es savā paliecībā diezgan liberāls cilvēks. Man principā būtu pār, bet šis konkrētais likumprojekts bija diezgan liels brāķis. Bet pats būtiskākais, ja jūs atcerieties to notikumu gaitu, tad šī likumprojekta pieņemšanas laikā komisijā bija viens no tādiem spiltāk redzamiem balsu spilšanas gadījumiem, kur Butāna kungs pārtrauc nobalsot lēmumu, lai iegūtu Gaitēns. Tā kā šis jautājums arī tika... Nu, es atgriežu par jautājumu, bet ja mēs debatēsim tālāk, es pastāstīšu vēl savu viedokli par šo visu. Paldies. Vai jautājumu uzdevējs saņēma atbildi? Bet man ir milzīgs prieks dzirdēt, ka likumprojektā bija vaina un tas ir brāķis, bet visi kaut kā... Nu, izklausījās, ka atbalsta cilvēku tiesības un vienlīdzību mūsu sabiedrībā. Paldies visām partijām par atbildi. Varbūt vēl ir kāds jautājums no klātsošajiem? Mans jautājums būs partijai Progresīvie. 2018. Gadā jūs iestājāties par balsstiesībām nepilsoņiem. Tad mans jautājums ir, kāpēc mainījāt šo te viedokli un kas bija iemesls šim te viedokļu maiņai? Jā, paldies, ļoti svarīgs jautājums. Šāds punkts nav un nebūs progresīvo programmā, tāpēc, ka apstākļi ir kardināli mainījušies. Ir notikusi ģeopolitiska zemestrīce, un mēs šobrīd stingri pieturamies pie tā, ka jebkuram nepilsonim ir iespējas likumā noteiktajā kārtībā kļūt par pilsoni. Saņēmāt atbildi. Ukrainā arī 14. Gadā. Saņēmāt atbildi? Nu jā, pieņemam atbildi, bet tas... fakts, kad Krievija iebruka 14. Gadā ir... Manuprāt, es varu piebilst. Manuprāt, politiska, tas ir jāpaplašina tik tiešām iespējas, gan jauniešiem jādot iespēju balsot pašvaldību vēlēšanas 16 gadu, no 16 gadiem, gan arī nepilsoņiem ir jādot tiesības vēlēt, tāpat kā Eiropas Savienība pilsoņi to dara. Visiem nav šādu viedokļu. Ja es atceros, tad šajā saimā Saskaņa neatbalstīja balsstiesības no 16 gadu vecuma. Tāpēc, ka tas jārisina kopa, jāpaplašina tas vēlēšanas iespējas gan nepilsoņiem, gan jauniešiem. Jā. Progresīvi noteikti atbalsta vēlēšanu tiesības pašvaldībās no 16 gadu vecuma. Es domāju, ka jautājums bija ļoti labs un attiecībā, ne tikai attiecībā par nepilsoņiem, arī par to, vai Latvija tika okupēta, arī tur progresīviem bijis ļoti dīvainas nostājas ilglaicīgi. Ja? Tā kā, un arī šajā jautājumā prieks, ka tagad kaut kas mainās, bet mēs nepilsoņiem uzskatām, ka ir mums naturalizācijas process. Jebkurš nepilsonis var iegūt Latvijas pasi, iemācoties latviešu valodu, nokārtojot naturalizāciju, un tātai kārtībai arī jāturpinās ir. Un nekādas balsstiesības, kamēr tas nav noticis, mēs neatbalstam. Es domāju, ka pēc otrreizējā Krievijas iebrukuma Ukrainā visiem Latvijas nepilsoņiem, kur šaubījās, vai kuriem bija kaut kādi varbūt praktiski apstākļi, kāpēc viņš negāja pēc pilsonības, tagad ir iespēja pievienoties civilizācijas, rietumu civilizācijas pilsonībai. Ja? Tāpat nav tikai Latvijas pilsonība. Tā kā, ja kāds to vēl nedara, es, kā es saku, ļautu katram pieņemt lēmumu šeit. Nepilni 10% aizvien no Latvijas iedzīvotājiem. Bet es domāju, ka nav melnbalta šī situācija. Es domāju, ka ļoti daudz virzās šajā procesā šobrīd. Es esmu par to pārliecināts. Bet būtiska lieta šī saima nobalsoja lēmumu, ka mums vairs nerodās jauni nepilsoņi. Tātad no 19. Gada, manuprāt, ir šis lēmums pieņemts, kad, ja nepilsoņu ģimenē piedzimst kāds bērns, viņš ir latviets. Jo ilgu laika bija tā, ka viņi vienkārši mums te radās vēl un vēl. Ja? Tā kā nu, šobrīd tā situācija ir beigusies. Jūsu viedoklis? Mūsu viedoklis ir tāds, ka nepilsoņiem jebkurā gadījumā jādot iespēju balsot pašvaldības vēlēšanās. Viņi ir nekustamā īpašumā īpašnieki, viņi maksā nodokļus, viņi attiecīgajā pašvaldībā strādā. Un līdz ar to mēs uzskatām, ka nepieciešams vismaz pašvaldības vēlēšanās iedot iespēju. Piemēram, kaimiņu valstī Igaunija tur ar uzturēšanas atļaujām cilvēki balso un nekādas problēmas nav.
Artūrs un Dāvs. Un atkal tiesības iet pa priekš pienākumiem. Vispirms ir pienākums apliecināt savu lojalitāti. Nevar vairs laipot, ir vai nu vienā pusē vai otrā. Vai, ja jūs esat Latvijai lojāls, neatkarīgi no tautības, jūs esat mūsējais, nokārtojat pilsonību un esam kaimiņi. Bet, ja jūs neesat, tad mums jāveicina šādi cilvēki, kuri apzināti negrib būt lojāli Latvijai, mums ir jāveicina viņu izceļošana uz viņu etniskajām dzimtenēm. Jūs viedoklis? Jaunās vienotības pozīcija skaidra. Nepilsoņiem ir iespēja likumā noteiktajā kārtībā iegūt pilsonību. Ja viņš to nav spējīgs izdarīt, visticamāk, viņam arī nav, viņš nav pelnījis lemt to, kas šeit notiek ne pašvaldība, ne valstiskā līmenī. Skumji, ka kādam varbūt nepietika ar 14. Gadu un Krīmas okupāciju un Doņecku, ka vajadzēja tieši sagaidīt šī gada notikumus un Krievijas iebrukumu pilnā apmērā Ukrainā. Nu, katram tas ir savs. Jums iespēja atbildēt. Jā, ļaujiet pirmkārt kliedēt Lemberga kungu pārstāvētās partijas ZZS pārstāvju viedokli par to, ka progresīvie jebkad ir nolieguši okupācijas faktu. Mūsu deputāti, kas ir vadošā frakcija Rīgas domē, bija tie, kas pilnībā iestājās par okupācijas pieminekļu nojaukšanu. Un mūsu aktīvisti ar Ukrainas karogu stāvēja 9. Maijā pie šī okupācijas monumenta pretī, tiem pretvalstiskajiem elementiem, kas tur stāvēja ar Krievijas karogu. Neviens cits partijas pārstāvji, Latvijai lojālās partijas pārstāvji, tur nebija. Pagājušā gada budžetā jūs iestrādājāt, lai šis pieminekli atjaunotu, nevis nojaut. Es šajā brīdī likšu, ziniet, kā tādu pauzī, jo līdzīgi kā šajā raidījumā skatītāji var pārlekt pa sadaļām un vērot, kas viņus vairāk interesē, kas mazāk interesē. Arī par šīm lietām, ko jūs nu pat minējāt, diskutējāt, viņi var iet internetā, jebkurā vietnē timelinā paskatīties un salīdzināt viedokļus, kas ir pausti agrāk un iepriekš. Un es arī vēlētājus aicinu to darīt. Un liels paldies jums arī par atbildējumu šodien uz jebkuru no jautājumiem, kuru jauniešu vārdā centāmies jums uzdot. Tagad tāds pēdējais brīdis tiešām tādiem fināla viedokļiem no pašiem jauniešiem. Jā, paldies. Mums ar Kristiānu šis ir tāds otrās nopietnās debats, droši vien arī pēdējās ar īstiem politiķiem. Un jāatzīst, ka arī šoreiz man nepamat sajūta, ka iespējams mēs dzīvojam divās dažādās realitātēs un ļoti iespējams politiķi absolūti nesaprot, kā mēs patiesībā jūtamies un ko mēs domājam. Un es arī nevaru sagaidīt, ka paliks stilīgi politiķiem atbildēt uz jautājumiem, kas viņiem tika uzdoti. Jā, protams, mans ieteikums ātrais ašais ir lasīt, izglītoties un saprast, un tiešām par ko jūs ejat balsot, jo atceraties mūsu valsts nākotne, iespējams ir šo cilvēku rokās. Paldies! Jāni! Paldies, Rāju un Kristiāni, paldies arī kandidātiem vēlreiz, ka piedalījāties mūsu jauniešu platforma 16+, priekšvēlēšana debatēs, izvēlēs nākotni un tev, kas skaties, vēlreiz aicinājums padomā par to, kāda ir tava atbilde uz jautājumu, vai tev patīk, ka tavā vietā izlemj un izvēlas kāds cits. 1. oktobrī paņem līdzi ID karti vai pasi, aizdodies uz vēlēšanu iecirkni, un aktīvi izmantotās tavas divas iespējas, kas mums katram ir dota. Nu, ja tev kāds kandidāts ļoti patīk pretī viņa vārdam tajā kvadrātiņā, rombiņā ievelc plusu, bet ja šo kandidātu nu, nekādi neatbalsta, tad velc pamatīgu svītru pāri viņa vārdam un uzvārdam. Tev ir iespēja ietekmēt, izvēlēties un tādējādi paust savu viedokli. Izvēlēs nākotni tu pats.